Tagad mēs pārējām pie nākošā stila, kura ornaments arī uzdrošinās darboties pretī klasiskajam ideālam, un tas ir rokoko. Un atkal ir līdzīgi kā ar attiecībām starp renesansu un manierismu, tā tas arī šajā gadījumā. Ir bieži tendence nosaukt rokoko tikai par baroka aizējošo fāzi, baroka noslēgumu, baroka kaut kādu izsmalcināšanos, bet tādā gadījumā atkal pazaudē šo lielo būtisko līniju, pazaudē šo kontrastu pāri. Jo pēc manierisma nāk baroks. To visu mēs zinām. Un baroks arī ļoti bieži tiek pasniegts kā kaut kas tāds ļoti ekstravagants, bet, lai kāds viņš nebūtu, viņš pamatā balstās uz tās pašas orderu sistēmas, uz tiem pašiem pieciem orderiem, un pie tam dažās zemēs tas ir iegūts ļoti, ļoti klasiska izveida arī. Piemēram, francūži, ja jūs runāsiet par baroku, viņi nesapratīs, kas Francijā par baroku. Viņiem 17. Gadsimts ir klasicisms. Tur izveidojās arī vēl tā mazliet terminoloģiskā problēma, ka, ja jūs gribējat runāt par 18. Gadsimta klasicismu, tad jums jāsaka neoklasicisms. Savukārt latviešiem tas sarežģās ar to, ka mūsu neoklasicisms ir tas, kas nāk pēc jugend stila. Tad iznāk, ka mums būtu jāsaka neoklasicisms, domājot par laiku 20. Gadsimta sākumā. Nu, tā būtu terminoloģija, bet tā doma ir tāda. Gan Francijā, gan arī Anglijā baroks, jeb periods, ko mēs domājam kā baroks 17. Gadsimts, ir ļoti klasisks un ļoti stingrs. Un es pie manierisma nerunāju par Andrea Palladio, vienkārši saistībā ar ornamentu, tas nav tik būtiski, bet tā lieta ir ļoti svarīga. Jā, Palladio bija tas īpatnējais, absolūti ģeniālais mēģinājums pa vidu vislielākiem manierisma ārprātiem radīt pilnīgi jaunu schēmu, kur tāpat balstīti klasiskajā ideālā, bet varbūt viņi noved vēl tālāk, dodot kaut kādu drošības sajūtu, ka rīkojoties ar šo palādiānisko schēmu, mēs sasniedzam harmonisku ēku. Un tiešām viņam tas izdevās, un ja mēs runājam par to pašu Angliju, tad gan pilis, kas celt 17. Gadsimta vidu Anglijā vai 18. Gadsimta vidu Anglijā, vienā mērā var parādīt kaut ko ļoti, ļoti līdzīgu Palladio, slavenajā Villa Rotonda, tāpat kupols, jā, četrkolonu portiks un visi tik ārkārtīgi stingrs, jūs tur nepateiksiet neko par laikmetu, kurā tas radies ir. Tātad, atgriežamies vēlreiz, tātad labi, Anglijā, Francijā tas ir ļoti izteiktā veidā, būtībā klasicisms un nevis baroks. Bet arī mēs runājam par Vāciju, piemēram, kur baroks pieņem ļoti ekscentriskas formas, tomēr viena lieta paliek. Viņa struktūra, viņa uzbūve ir pakļauta orderam. Un vienalga, vai tā ir arhitektūra, vai, piemēram, tā ir mini-arhitektūra vienā baznīcas altārī. Arī tas tiek uzbūvēts ar kolonām, ar frontonu, ar visiem tiem elementiem, kas ir tādai mini-arhitektūrai. Un līdz ar to, ja grib iedomāties, ka rokoko tikai paturpina viņa, manuprāt, tā ir fundamentāla kļūda, nesaprotot, ka rokoko, tāpat kā manierisms iepratījuma renesansē, gribēja radīt kaut ko pilnīgi citu. Un tāpēc pastīsimies atkal, kā izejas punktu, tāpat kā mēs skatījāmies renesansi pirms manierismu, tagad pastīsimies, lūk, vienu, kā mēs teikt, barokālu māju, franču, te ir klasicistiska māja, Versaļas pils, tāda 685. Gadā, kā viņu Žils Ardoins Mansārs pabeidz to galveno korpusu, nestoties visām pārējām piebūvēm, kuras iekļaujās šajā mansāra gaumē, mēs redzam būtībā ļoti stingri, pat ļoti vēsa arhitektūru. Baroks, jā, nu var būt, bet tad drīzāk tas ir interjeros. Un ar interjeru, ja mēs tad paskatāmies uz interjeru, nestīsimies uz pašiem reālajiem Versaļas interjeriem, bet tām gravīrām, kas ir radniecīgas Versaļas interjeru izjūtām un visvairāk, kas tālāk iznēsā pa visu Eiropu šīs idejas un rada priekšstatu par šo franču mākslu, tā laika mākslu. Un tas saistās ar mākslinieku Jean Le Potru. Interesanti ir tikai tas, ka viņš ir zīmējis bezgal daudz skices, viņas izdots ir tikai 18. Gadsimtā, bet arī, kas ļoti interesanti ir. Daļa no viņām izdot tikai 18. Gadsimta vidū. Ko tas nozīmē? Ka 18. Gadsimta vidū, kad savukārt rokoko bija apnicis,
Lepotrs ar savām ļoti stingrajām, kaut ar smagnējām, tomēr teikt, barokālajām formām, viņš bija, kā zināms, modernisma vēstnesis. Viņš iezīmēja jau topošo klasicismu. Un te mēs tagad redzam Lepotra kamīnu. Jā, viss ir ļoti smagnējis. Tā mēs stādāmies priekšā baroka, dinamisks, jebkurš elements ir ļoti paplatināts, jebkurš profils ļoti smagnējis, figūra ļoti tāda miesīga. Un, teiksim, ja tās ir vītnes, ziedu vai augļu vītnes, tad viņas ir asnas, trekans un ļoti, ļoti sulīgas. Nu, tā tas arī šeit, bet tomēr visam tam caurspīd uzbūves stingrība. Un, kad mēs paskatāmies savukārt Jean Lepotra ornamentālo gravīru, šo akantu arabesku, mēs redzam, ka viņš būtībā tālāk darbojas to pašu, ko mēs pazīstam jau no renesanses. Mēs skatījāmies, kā arī ceļā uz manierismu, piemēram, vācu grafiķi taisīja tāds kā resnāks un sulīgāks šīs te akantu vītnes. Un to pašu vēlreiz dara baroks. Viņa ir ļoti, ļoti sulīga, ļoti aplapota un caur tur lec cilvēciņu un zvēriņu. Un kopā viņa, protams, iegūst to noskaņu, kas viņu ļauj traktēt par baroku, bet es atgādinu, viņas izejas punkts ir un paliek klasiskā akanta arabeska. Jeans Lepotrs īpaši savas darbības vēlākā posmā, viņš daudz pievēršās arī kandelabra ornamentam un groteskam. Tātad grotesks ir paplašināta kandelabra kompozīcija un savukārt kandelabras, tātad ir kā no viena tāda centrāla stiebra, kur apakšā bieži kandelabras arī ir, izvijās akantu arabesks, pārējie daļai tādā pseido arhitektūrā, apvienojās ar figūriņām, vēl kaut kādiem elementiem, dažādām vītnēm. Un Lepotrs atkal šeit pieliek savu roku, bet arī, kā redzēt, tādā diezgan blīvā, un var teikt, jā, barokālā izpildījumā. Un tad jauns solis uz priekšu nāk ar citu meistaru, un tas ir Žans Berēns. Un Žans Berēns, tagad īpaši salīdzinājums ar iepriekšējo, ir ļoti nu, tāds labvēlīgs, jo viņš ļauj uzreiz ieraudzīt to, ka iepriekšējais bija ļoti pasātināts ar elementiem, un katrs no viņiem bija ļoti sulīgs un uzsvērts. Tad šeit viss ir daudz trauslāk veidots. Mēs varam skaidri izsakot tam, kā iet tās centrālais elements, es teicu, kā nostīdēs kandelabras, kā no viņa attiet tādas smalkas akantu lapiņas. Un viss tas ļoti tāds graciozs. Un mēs atradīsim dažkārt arī to, ka lūk Berēns, tas jau ir rokoko sākums. Bet tas ir liels, liels malts, jo Berēns paliek vienalga šī vēlā baroka ietveros, viņš paliek pie šiem simetriskiem motīviem. Un kur ir arī kaut kas būtisks, tas ir akantu lapa, ko mēs redzējām ļoti trekni pie Lepotra. Viņa šeit ļūst par šauru tādu trauslu volūtiņu, kuras ļoti bieži arī sākās kā volūta, kā ģeometrisks elements un tikai savā noslēgumā. Parādās kā smalka akantu lapiņa, kur aizliecās uz vienu pusi, aizliecās atkal smalka uz otru pusi un veido kopā tādu ļoti trauslu un piemīlīgu papildus elementu. Akanta lapa vairs nedominē. Un arī šajā Žana Berēna groteskā mēs redzam jau ļoti skaidri saskatām šo grotesko arhitektūru, šo paviljonu arhitektūru, un akants jau ir ļoti maz. Kaut kādā mērā tur parādās ir kā pat radniecība ar manierismu, kurš tāpat meklē ceļu projām no klasikas. Un šeit vēl trauslākā, smalkākā veidā tas parādās Robert de Cotta darinātajās durvīs, kas ir Versaļas pils kapelē. Versaļas pils kapela Robert de Cotta pieceļ klāt. Turā tad arī parādās tāds franču barokālā klasicisma, nu, ļoti, ļoti interesants piemērs, un duris ir ļoti daļrunīgs. Jūs redziet, cik jau šie veidojumi, šie griezumi ir smalki, un viņos jau skaidri mēs varam nolasīt struktūru un karkasu. Tas nav viens tāds vienīgs samudžinājums no trekniem akantiem un lielām figūrām. Un Žanam Berēnam pie tām ir ļoti liela ietekme uz 18. Gadsimta pirmā ceturkšņa mākslu. Un varam redzēt ne tikai šādus te metus, kas parasti bija domāti sienu gleznojumiem, arī papīra tapetēm, ko no atsevišķām slējām varēja salīmēt kopā, un arī gobelēnos.
Gobelēns jau bija Versaļas laikā, 14. Gadsimta otrā pusē, ļoti būtiska lieta, bet tad viņi traktēja kā gleznas variantu. Tas ir attēlojums kaut kādā dekoratīvā rāmī. Turpat tiem berēnam pats galvenais ir grotesks pats. Pati šī ornamentālā uzbūve, tas ir tas, kāpēc šādu gobelēnu taisa. Tad kopumā arī tas ir laikmeta tieksme uz ornamentālo, uz vieglo. Nu, savukārt, ja mēs runājam par tādu laikmetu noskaņām, psiholoģijām, tad atkal ir bez visas pārējām, bez stilistiskām evolūcijas pazīmēm. Ir vēl viena lieta, Versaļas galms, Luija 14. Personība iezīmē ārkārtīgi konvencionālu dzīvesveidu. Iezīmē nu, šo absolūtā monarhiju, mēs runājam lielās līnijās, bet arī ikdienā sadzīvē. Versaļas galma rituāls, ceremonijas. Viss, kas tur notiek, tas ir ļoti svinīgi, stīvi, pompozi. Cilvēkiem tas viss ir apnicis. Un tāpēc īpaši Luija 14. Nāve ir iezīmē pilnīgi to pavērsienu projām. Un ja mēs redzējam berēnam, jau ļoti vieglu šos groteskus tevēl solis uz priekšu. Kaut arī kronoloģiski ļoti agrīns. Redzēt, 77. 78. Gads, bet Antoine Watteau ir sajūtis šo te laikmeta prasību atvieglot šo struktūru. Un arī viņam šī groteska arhitektūra, bezbūtībā nav arhitektūra, viņš to panāk ar kaut kādu augu motīvu, kaut kādiem stiebriem, no kā mazas skaits lapiņas atliecās un cilvēci viņa jaukās pauzās. Tā ir ļoti jau intīma māksla, tā ir noskaņa jau rokoko laikmetam, ja varētu teikt rokoko laikmet vēstnes. Un ja mēs paskatāmies arī to, ko tajā laikā realizē, tā ir Šantiji pils, kur atvērt Jean-Saul Bērs ap 720. Gadu modernizē rindu interjēru. Un tam mēs redzam to, kādā veidā sienu paneļa sistēma. Kaut arī viņi ziet cauri līdz pat gadsimta beigām ļoti līdzīgi. Tas ir sienas ir ar koku paneļiem, viens platāks, viens šaurāks. Kompozīcija vienāda, paneļa, respektīvi no augša dekorēta, vidus un atkal apakša. Tas ir zeltīta ornamentika. Un viss ir tāds ļoti trausts, tur tā midžinās, un pat grūti pateikt īsti ir pēc ornamentu, kurā laikā tas taps ir. Tad parādās frančiem raksturīgais konservatīvisms. Un ja mēs runājam par Versaļas pili, tas ir tiešām ļoti interesanti redzēt, kā 18. Gadsimta sākuma un 18. Gadsimta beigu interjēri ir ļoti līdzīgi. Mēs tikai ieskatāmies, redzam, jā, ornamentu motīvi tam ir mainījušies, tur parādījās druciņi no rokoko un beigās parādās klasicisma ornaments. Tā, un pastīsimies uz pašiem cilvēkiem. Pastīsimies uz tādu Versaļas, bet tam vēlā Versaļas periodu dāmu un kungu. Ar augsto parūku, ar tādu plašu apģērbu siluetu. Un tagad pastīsimies, lūk, šeit 769. Gads, jau rokoko beigu posms, ir, lūk, dāma un kungs jau pavisam citu noskaņu. Ja tie ir rokoko, bet tam jau vēlīnā rokoko laika personāži. Tas ir Maķīs de Marigny, de Pompadours kundzes brālis, kuram bija ļoti liela ietekme uz Francijas mākslu un celtniecību tajā laikā, kamēr viņa māsa bija Luija 15. Favorīta. Un te ir arī pate Maķīs de Pompadour, François Boucher, pazīstamais portrets. Lūk, tas ir rokoko cilvēks, rokoko dāma, rokoko vieglums. Un, protams, ka mēs ieskatāmies arī tajā fonā. Viss, kas tur ir, protams, ir viss ir moderns, viss ir rokoko. Bet tagad pastīsimies, kā tas notiek. Un šis rokoko sākumu, pirmo brīžu meklēšanas moments ir ļoti interesants. Un mākslas vēsturniekiem jau ļoti bieži tā ir tāda interesanta medību tēma. Nu, kurš tad pirmais teica ā? Tā mēs skatījāmies jau, kā tas bija ar manierismu, kad jā, Fontainebleau skola un Rousseau un Prima Tichot arī tie supermeni, kur to radīja. Un tagad mēs meklēsim, kurš tad pirmais to āteica rokoko virzienā. Protams, ka tas ir process, lēns process, bet vienalga, jebkurā procesā ir kaut kādi sublimācijas brīži, kad kaut kas samilst un kaut ko mēs ieraugam jaunu. Un šeit ir savukārt, kā mākslas vēsturniekiem, ļoti interesanta lieta, kā tas viss ir atspoguļots un savā laikā pētīts divās publikācijās. Jo daudz mākslas vēsturnieki
īpaši vācieši vēl 19. Gadsimta beigās iziet no tā, ka rokoko, jā, tas ir baroka beigas, attīstās no barēna groteska un tā, tā, tā. Šis ir viens no pirmajiem pētījumiem, ļoti nopietnas pētījums, tas ir amerikānis Fisker Kimballs, kurš iedomājoties kara laikā 1943. Gadā izdod šo grāmatu rokoko radīšana. Un, bet es jums rādīšu divas grāmatas, jo viņas abas, es pilnīgi ieteiktu jums viņām iepazīties ne tikai, lai, teiksim, pētītu rokoko, tas varbūt nav tik būtiski, bet es parāda divus mākslas vēstures metodoloģijas ceļus. Un pirmais, Fisker Kimballs pārstāvšu anglosakšu skolu. Viņš aizbraucis uz Parīzi un patiešām viss pētījis, un viņa grāmata ļoti ir pamatīga. Pēc tam, jūs internetā viņa varēja dabūt ļoti labu, ieskanētu ļoti labu rezolūciju ar labām bildēm. Viņš ir pētījis skits, ko tas un tas arhitekts taisīja, tas un tas tur tēlnieks. Salīdzinājis ar interjeriem, bojā gājuši interjeri. Tad viņš plaši izmantojis ir Mariette to L'architecture française, kas iznāca 1727. Gadā un ir pietniekiem absolūti zelta bedre, jo tajā grāmatā parādās jau uzbūvēto celtņu perfekta dokumentācija. Fasādes plāni beidzot ar detaļām. Nu, viss tas Fiskam Kimballam ir ļoti pamatīgi. Iziet cauri tai kronoloģijai un it kā, bet viņš to vēro kā tādu, zināmērā, plakanu parādību. Bet arī viņš mēģina atrast pirmo ātecēju un viņš ar viņu atradz. Es arī viņam pilnīgi piekrītu, mēs to līdz runāsim par 718. Gadu, kā pirmo brīdi, kur parādās rokais. Un tagad ir otrs autors, un kurš pārstāv vācu skolu. Un tas ir Hermanns Bauers, tad tam grāmatu iznāk iepriekšējiem 43. Šim 62. Gadā. Es ļoti, ļoti, ļoti sen viņu pasūtīju pēc tā bibliotēka abonementu un padomu laikos jau tas gāja mēnešiem. Un tad es viņu tur konspektēju un tam man tas konspekts pilnīgi blakām ir. Un es biju abrīns pilns, jo šeit parādās vāciskā pieeja. Ģermāniskais tas profesors spēja to pārvērst par filozofisku problēmu. Jo Fisker Kimballs vairāk to formāli izanalizē, ko viņš redz. Bet Bauers pavelk tam apakšā visādas filozofiskas tēmas, visādas salīdzinājumus. Un, nu, piemēram, tu rokāja mikromegalītiskais raksturs. Tad par iemiesošanās principu, kādā veidā, teiksim, substance no abstrakcijas. Viņš, teiksim, saka, rokoko nekad nav abstrakcija, rokoko ir ārkārtīgi konkrēts, un kādā šī substance, kur sākumā ir ornamenta ierāmējums, kļūst par šo absolūto substanci, un kādā veidā viņi rada jaunu, materiālu, vielisku pasauli. Un atkal viņam tikai var piekrist, kaut arī brīnos, viņš ir kā nepiekrīt tam Fisker Kimballam, ka 1718. Gadā ir tajā vienā vietā tas pirmais. Bet katrā ziņā es saku, to var ieteikt tikai kā tādu interesantu lasāmvielu, lai redzētu šīs divas pieejas, kuras abas ir ļoti būtisks. Jo man vietām liekas, ka atkal Bauers pa daudz krīt filozofēšanā apkārt ap to tēmu. Un savukārt atkal, protams, var pārmest Fiskam Kimballam, ka viņš ir pārāk formāls un iziet tikai no tādas, nu, apskatāmā motīva salīdzināšanas un plakanās analīzes un neiet tādā filozofiskā dziļumā. Nu, katrās ziņā no tā visi var ļoti daudz ko mācīties un pateicoties abiem, tad arī var ļoti labi izprast šo ģenēzi. Un ģenēze, lūk, ir šāda, kas arī, kam es arī piekrītu. Lūk, šeit ir tas pirmais brīdis, kur var teikt, ak, jā, vau, tas jau ir rokoko. Un tā ir zelta galerija tādā Hotel de Toulouse. Ja runā par šo jēdzienu hotel, tas ir ļoti grūti. Visi cilvēki iedomājas, ka iet runa par hotelu kā pa viesnici. Bet francūši nekad neteiks tā un tā cilvēku pilsētas pils. Hotel tādā nozīmē kā hotel particulier, tātad privāti hotelis. Ar to saprotot pilsētas pili. Bet to nevar vienalga latviski teikt pilsētas pils, tas ir kaut kā. Jāpied vai pilsētas nams, ka tās ņā šajā gadījumā iet runa par šo te Hotel de Toulouse, ko bija nopircis Louis XIV. Un Matīzes Montespans ārlaulības dēls, un viņu modernizēja.
pieaicinot Robert de Cotu, kurš jau 1714. Gadā dod pirmās skices šiem jauniem interjeriem. Un tad nāk tas īstais brīdis, slūzuma brīdis 1718. Gads. Un tad mēs redzam šīs tā sauktās zelta galerijas, tā ir 40 metru gara galerija, un 1719. Gadā viņa jau bija gatava. Un šeit izšķiroša loma bija kogriezējam, kas darina visu to, ko mēs tur redzam. Jo ļoti bieži, īpaši modernā pasaulē, ir pieraduši, jā, nu, bet arī, teiksim, 19. Gadsimtā arhitekts izšķira visu kogriezējs un vispār ir izpildi mehānismu, tā sakot. Bet tajā laikā tā tas nav. Un arī man pārliecība ir, ka diez vai Robert de Cots uzzīmēja to motīvu tik precīzi, ko es gribu tagad jums parādīt. Tas ir, mēs redzējām skatu uz to gala portālu, un tur augšā ir tāda liela kompozīcija. Ar Diānu un Zemiņas apakšā ir šāda te kartuša. Es nezinu, vai jūs tur varētu saskatīt, bet ceru, ka drusku variet, un es jums mēģināšu vēl pievērst uzmanību. Lūk, apstēties tādā, pirmkārt, tas ir gliemežvāks. Gliemežvāka ideja pastāv jau barokā, tas ir tāds centrējošs elements, simetrisks elements, tā kā gliemežvāks ir. Bet pastāvēties tagad lūdzu uz viņu. Ja viņa kontūra izliekt, ieliekt tā sašķobītā, tad viņam nāk tādas it kā vēl krokas uz vidu, un vēl piedevā viņā virsū uzlikti ir šādi te elementi, šajā pusē vēl labāk var redzēt, kuri pakļaujās kopīgai izlocīt tādai sašķobtai formai. Un tagad pastīsimies nākošo apakšā mazliet, un kur ir līdzīgs, ja tā var teikt, avangards. Lūk, apstēties, ka šeit šis gliemežvāks ir iekļauts tādā C veida volūtā, un viņš ir tāds spēcīgi sakrokots. Un vēl vairāk tas sakrokojums redzam šeit, ne tikai sakrokots augšā, viņš ir izrobots. Un šeit mēs pirmo reizi redzam vienu no rokaja sastāvdaļām gliemežvāku. Šis gliemežvāks kā baroka ornaments tūst par rokaja, rokoko stila ornamentu tajā brīdī, kad viņu sāk šķobīt, ka viņu sakroko, un beigās viņam vai nu izlauž caurumiņas, vai uzliek virsū tādas mazas lamelītes, tā kā mēs redzējām iepriekšējā piemērā. Un es domāju, ka tas ir François Antoine Vasset, šī kogriezēja nopelns, ka viņš to piedāvāja. Es ļoti šaubos, vai de Cots varēja to izdarīt, katrā ziņā tajās viņas skicēs, kas ir zināmas. Tik sīk, smalka detaļas nav iezīmētas. Tā kā es domāju, ka pagadām varētu piešķirt to prīzi tam Vasset. Tā, iesim tālāk. Tagad ir vēl citi autori, kur darbojās apmēram vienlaicīgi, ja gandrīz vienlaicīgi, viens no tiem ir Žils Marie Oppenors. Viņš nāk no Holandas, bijis ļoti aktīvs, un te ir titullapa vienam viņa izdevumam. Diemžēl viņš nav datēts tas izdevums, un mēs arī nevaram pateikt, nu, viņš bija ieraudzījis vai nebija ieraudzījis to Tête de Toulouse, to zelta galeriju, bet katrā ziņā viņš ir gājis vēl mazliet tālāk, apstēties lūdzu, ka tas puslokām virsū uzliktais gliemežvāks jau ir galīgi izrobots, un viņā vēl vairāk parādās arī tāds virsū uzlikts stiegras. Tas jau ir pavisam īsts rokaju gliemežvāks. Bet tajā pašā laikā mēs arī redzam elementus vēl no iepriekšējā perioda, vēl redzam šīs te barēna laika smalkās akanta lapiņas, kas nobeidzās ar volūtiņām. Un vēl Oppenora skicītes ap 1730. Gadu, redziet tālāk, vēl viņš rāda, kā var kartušu sašķobīt. Te ir tādi interesanti momenti, kas vēlāk ir ļoti būtiski, ka te parādās tāda C veida volūta, tad ir S veida volūta, un tas viss kopā atkal ir gliemežvāku. Jā, tie ir motīvi, tomēr pagaidām vēl simetriskā veidā. Tas nozīmē, ka pēc simetrijas ases kaut kādai kartušai joprojām tiek ievērot divpušu spoguļu simetriju. Un tad nāk lielais pavērsiens. Un šajā ziņā Hermanns Bauers tad dod to godalgu tikai vienīgi šiem autoram, Žistam
Orelam Meisonjē. Nu, tā tas lielā mērā ir, bet pats galvenais ir tas, šis Orels Meisonjē rada nobeigtu, perfektu, absolūtu un visos sīkumos izstrādātu rokaija ornamentu schēmu. Tas, kas iepriekšējos parādījās pa vienam, šeit tagad viss ir kopā. Tas, ko Vasē sašķobīja tur to gliemežvāku un ielika viņu tādā volūtā, tas šeit ir tālāk. Ir arī vēl mazliet tās iepriekšējā perioda akanta lapiņas, bet viņas jau ir pilnīgi tai pakļautas tai kopīgai volūtai, un mēs redzam arī, ka centrālais gliemežvāks jau ir asimetrisks, un kompozīcija kopā ir asimetriska. 1734. Gadā iznāk Meisonjē grāmata, kur jau ir pilna ar dažādiem konkrētiem darbiņiem, ko viņš ir paveicis. Viņš jau pat uzrāda to. Un daļa tur ir ap 1730. Gadu. Nu, katrā ziņā viņš ir avangardists augstākā mērā. To nevar noliegt. Viņš rada šo sistēmu. Un te ir tādas baronētas de Bezenvalas, nama tātad jau realizētas ieceras, gravīras. Un nu šeit viss tad ir. Viss ir pilnīgi rokoko līdz pēdējiem niekam, ieskaidot iezīmētās mēbeles, kas būtībā ir interjera sastāvdaļa. Bet šeit ir viena ļoti būtiska lieta, kas ļauj saprast, ka pēc viņam tā veicās ar tādu lielu, pilnīgi jaunas formas, jaunas matērijas radīšana. Tā nav tikai forma, tā ir kaut kāda jauna matērija. Šeit ir sienas mets grāfija Bielinska nams Varšavā. Arī datēts 1734. Gadu, patiesībā 30. Gadu sākumu jau. Ļoti, ļoti rokokisks interjers, bet tā ir kā ļoti interesanta lieta. Tas ir grāfija Bielinska namā, tas ir Varšavā. Jāņem vērā tas, ko es jau minēju, franču publika ir ļoti konservatīva. Un Meisonjē ar savām dīvainībām, tāpat kā arī iepriekš tam Openoram, tādām ļoti savādām lietām, nebija pasūtītāji. Bet lūk, Polijā, kur ir pilnīgi cits temperaments, tas bija iespējams un tas tika realizēts. Un tagad jāsaka, kas tad ļāva Meisonjē to visu tik spoži sacerēt? Tas, ka viņš bija daudzpusīgs mākslinieks, bet viens no viņa amatveidiem bija, viņš bija zeltkalis. Tas nozīmē, ka atšķirībā no grafiķiem, kur tomēr praktiski strādā uz plaknes un arī iztēlojās parādību plakanu. Nu labi, viņi var iezīmēt tur trešo dimensiju, bet es tās starp citu. Bet Meisonjē redz objektu vienlaicīgi trīs dimensijās. Un tas, ko jūs šeit redziet, ir savā veidā tāda klasika. Tas tiešām ir kaut kas tāds pavisam ārkārtējs un no vairākiem viedokļiem. Tas, ko jūs redziet, ir galda dekors Kingstons hercogam. Un šis Lots Pierpons bija pasūtījis to servīzaru, viņš īsti viņu uzreiz nedabūja. Bet te parādās divas lietas arī, ko, protams, nelaiž garām Bauers apspēlēt. Tas ir, ko mēs šeit priekšā redzam. Ja mēs, teiksim, noņemt aizmugurē durvis un to līdz ar to jēdzienu, ka mēs redzam kaut ko uzlikt uz galda telpā, mēs tikpat labi varētu to pieņemt, ka tas ir kaut kāds milzīgs, četrmetrīgs, kaut kāds dārza veidojums no kalta akmens, kaut kas. Te parādās tas, ko Bauer saka, jā, mikromegalītiskais. Tas nozīmē, viņš vienlaicīgi ir liels un vienlaicīgi mass. Viss atkarās tikai no tā, no kāda redzes punkta mēs uz to skatāmies un ar ko mēs viņus salīdzinām. Tas ir tāds princips, jā, kuru var tikai salīdzinājumā saprast. Bet interesanti ir tas, ka arī viens no šiem terīniem ir saglabājusies. 1738. Gadā tikai tas Hacoks saņēma to galdu dekoru, viņš pēc tam vēlāk izklīda pa pasauli, un viena no terīniem ļoti interesantā veidā, nu jau pēc gadiem 30 bija izsolē, bet tas bija ārkārtīgi komisks gadījums, kas saistījās ar antikvāru tirdzniecības problēmām, ļoti nopietnām problēmām. Jūs neticēsiet, eksperti nevarēja pateikt, vai šī ir īsta terīna, vai tā ir perfekta terīna, kā galveno plastisks atlējums, kas vēl no rokas apstrādāts. Un rezultātā man likās, ka viņa aizgāja pa cenu, kas bija vidējā. Starp to varētu iedomāties, ka ja tā ir tā Meisonjē, krestomātiskā terīna, ne,
cenas vaiprātīgas. Un, protams, ja tā ir galveno plastika, tad tas ir pavisam nekas. Bet tiešām rezultātā viņi aizgāja kaut kur, protams, par miljoniem, bet nu, ne tā kā, kad visi būtu pārliecināti, ka viņi ir pilnīgi īsta. Un Meissonier dod metu visam kam, arī mēbelēm, protams, un šeit ļoti tipisks dīvans. Un kopā vēl ar vienu tipisku parādību, tad dīvans ir interjera sastāvdaļa. Un citiem vārdiem varbūt pat vārds mēbele un interjers nav svarīgs. Svarīgs ir jēdziens ornamentika, rokaiji. Visā tā telpa, kurā mēs ieejam, ir viena vienīga rokaiju dominēšanas vieta. Rokājas uz rokāju, viens iekļaujas otrā, viens otru papildina. Un tas atkal ir tas grāfa Beļinska nama iekārtojums, kurš diemžēl nav saglabājies, un mēs tādu nekad neuzināsim, kā tas īsti dabā izskatījās. Un ir vēl viens objekts, ar ko būtībā man vajadzēja varbūt sākt, ja mēs runājam par to pirmo īsto brīdi, kad kaut kas top. Jo šis svešturu mets ir vēl agrāks, tas nav 730. 4. gads, tas ir 728. gads, kur mēs jau redzam pilnīgi izteiktu un galīgu rokaju kompozīciju. Nu, šajā gadījumā tas ir svečturs, bet atkal tur ir tas mikromegalitiskais raksturs, jo tikpat labi mēs varētu iedomāties, ka tā ir kaut kāda liela būva, piemēram, Tirgus laukumā, kas vēl vainagojās kaut kādu skulptūru, ka patiesībā tas ir 5 metri augsts. Nē, tas ir svečturs, un to lietās mēs paskatīsimies arī tu tam metam realizētu. Nu, tas ir Meissonier, tas ir viņa milzīgais nopelns, neatņemamais nopelns. Tagad, kas notiek pārējā Francijā, kuro reizi jau saku, francūži īsti to neņēma pretī. Un tas, kas šeit ir redzams, ir viens no nedaudziem, varbūt arī ekscentriskākajiem franču rokoko izgājieniem un saistās ar aktieri Germain Boffranu. Tas 1735. Gads, un tas atkal man jālieto tas vārds Hotel de Soubise. Prinča de Soubise pilsētas nams, kur tagad ir Francijas nacionālā arhīvas sēdeklis. Viņi arī var apskatīt, un tas viss ir laimē kādā saglabājies. Vai pirošana? Te tas ir redzams. Hotel de Soubise salons, un kur ne tikai parādās Meissonier garā ieturēta rokaju pielietošana, rokaju pārpilnība uz sienām, bet arī tas, kas Francijā reti ir, tā ir griezta apdare. Tā ir franču interjera īpatnība visā 18. Gadsimtā, gan vēlā barokā, rokokā un pat klasismā. Griezti ļoti bieži ir balti, jūs ieiet ļoti graznā, skaistā telpā, parasti viņi ir ar zeltītiem un baltiem paneļiem, bet augšā nav nekā tāda sajūta, ka nebūtu nobeigta līdz galam. Bet tā tas nav, tā ir franču pieeja. Un caur to Hotel de Soubise salons ir kaut kāds izņēmums, kur tiešām princis de Soubise ir nu, ļoti, ļoti brašs bijis un ļoti drosmīgs kaut ko tādu savā mājā ļaut uztaisīt. Versaļa. Es jau teicu, jā, Versaļā caur visām 18. Gadsimtām iet apmēram tas pats sienas sadalītas ar paneļiem, baltā fonā, zeltītas girlandes vai kaut kādu motīvu. Šeit jau tas ir kopā ar atsevišķiem rokaju elementiem, bet kā redziet, joprojām simetriski un kopumā mēs varētu teikt, tas ir knapi pavirzījies uz priekšu par to, kā tas varēja būt, kad tas bija, teiksim, tajā arhitekta Bēra, taisītajā Chantilly pils interjerā, tāpat baltā tādā laukumā, augšā kaut kas simetriski, tur mazliet ir ar tādu lapiņām un maz palmetīt un akant lapām. Un būtībā tā evolūcija ir ļoti, ļoti niecīga. Bet jo vairāk tas ir tipiski Versaļas pilī, tad šeit jau konservatīvisms parādās vēl lielākā mērā. Atgriežoties atkal pie Meissonier, es jau teicu, ka Meissonier cenšās visu padarīt pa vienu vienīgu kaut kādu ornamentālas domas izpaudumu. Un šeit kā ļoti interesanti, tas būtībā saucās sienas pūksteņu mets. Bet jūs redziet, tas nav tikai mets, tas ir gabaliņš no sienas panno. Mēs blakām redzam jau supraportu virs durvīm, mēs redzam svečturs, mēs redzam, kā tālāk aiziet sienas plakna un dzega, griezta dzega. Tātad tas ir obligāti. Visam ir jābūt
dinamiskā rokaiju muģeklī iepītam. Un tādā arī tie pulksteņi ir viens trakāks par otru. Un tas ir pulksnīts, ko jūs redzēsiet lejā, kas ir mūsu ekspozīcijā, bet arī būtībā dzimis no tās pašas Messonnier idejas. Un arī te ir viena tāda mēbeļa grupiņa, ko bez Messonnier nevarētu iedomāties, ko jūs redzēsiet augšā Haco guļamistabā. Kumode ir franču pulkstens ar jābi krēslu. Un iepriekš redzamā kumode ir būtībā samērā stereotips variants. Tā bija kumode ar trim atvilknēm, ja kā franču saka kappa, kumode, commode en tombeau. Un otra kumode, kas ir ar otrs tips ar divām atvilknītēm, vēl izplatītāks. Un parasti to arī viss aprobežojās. Arī tur franči parāda savu zināmo bailīgumu, un te ir viens izņēmums. Šeit ir franču vistrakākā, visekscentriskākā rokoko mēbele, kāda jebkad ir tapusi. Un viņi ir īpašs fenomens arī vēl tajā ziņā interesanti mums. Šī mēbele nostāvēja 22 gadus Jelgavas pilī, kurzams Hercogs Pētera kabinetā. Un viņa pasūtīja Hercogs Etienne François de Choiseuls. Viņš Louis 15. Laikā bija visvarens ministrs, un tad viņš saķildojās tur ar vienu no karaļa favorītēm, nokļuva nežēlstībā, bankrotēja, un tajā brīdī viņš 1773. Gadā pārdeva Hercogam Pēterim par 12,000 livriem šo te rakstāmgaldu. Un pēc tam viņš gribēja viņu atpirkt apakaļ, Hercogs Pēters nepiekrita. Tagad šī mēbele atrodas Preņī pilī Šveicē un pieder baroniem Rotšildiem. Un kas vēl ir par tādu dīvainu lietu? Ja jūs uzstīsiet internetā Hercog de Choiseul rakstām galds, uzstīsiet vienalga ko, jūs viņu neredzēsiet. Pilnīgi varētu domāt, ka Rotšildi, par kuriem saka, ka viņi ir maniakāli baidās no viss, ir panākuši, ka to viss izņem ārā no interneta. Šis te ir reprodukcija no grāmatas. Bet, protams, kas te ir pats galvenais, šī mēbele būtībā nav mēbele. Tas ir bronzas lējēja paša slavenākā bronzas meistara Žaka Kafjēri darbs. Jo, ja tā jūs paskatieties, tā jau šajā mēbelē jau arī galvenajam daudz nebija ko darīt. Pats katkas viņš tikai pārējais ir viss no bronzas. Un varbūt jūs nevarētu to īsti aptvert, kas tur ir augšējā stūrī. Lūk, tas arī nepieder visam gobelēnam. Tā ir figurāla grupa, tas ir klintes ar cilvēciņiem. Un, protams, pats trakākais jau ir šis kāja risinājums, kas ir viens vienīgs bronzas veidojums, kaut kāds galīgi traks. Un tā kā tas ir, protams, tāds fenomens, kāpēc viņš izņemts tagad ir pilnīgi no mākslas vēstures apgrozības, un arī jūs uzstēr Žaku Kafjēri vārdu internetā, jūs neatradīsiet šo darbiņu iekšā. Un vēl viena tāda maz interesanta piezīme ir tāda, ka varētu tie teoretiski teikt, ka viņš būtu varējis atrasties mūsu pilī. Un redzamēties, kāda situācija. Mūsu savā laikā bija viens tāds mūsu mecenāts, tāds kungs Gerhards Wulfius. Viņš dzīvoja Rietumberlīnē, bija ļoti bagāts, viņam piederēja Berlīnas vairākas diskoteks. Un viņam šis galds bija vienā brīdī piedāvāts. Pirms tam, ka viņi nopirka Barona Rotšildi, viņš bija bijis kaut kad 70. Gados pārdošanā par 2,5 miljoniem marku. Nu, un viņš teica, ka nu, viņam tajā brīdī likās ļoti dārgi, un ka viņš visu mūžu pēc tam nožēloja. Patiesībā tās mēbeles cena vispār nav izsakāma. Es nezinu, cik tas varētu būt droši vien 50 miljonu. Lūk, tāds stāsts. Un šis doktors Wulfius arī bija paredzējis visu novēlēt mums, bet tur tāds interesants stāsts ir ar viņu testamentu, kurš miklēnos apstākļos izzuda, bet tie teoretiski var pieņemt, ka ja viņam toreiz būtu nopircis par 2,5 miljoniem, ja testaments nebūtu iznīcināts. Es tagad varētu jums šodien parādīt franču rokoko pašu izcilāko mēbeli. Nu, bet nebija lemts. Tā, un tagad mēs pārlecam uz Itāliju. Nu, Itālija lielā mērā ir visu lietu aizsākums. Vienmēr vismaz tur ir kaut kāds mezglpunkts kaut kam. Bet runā par rokoko, tad rokoko nav itāļu teritorija. Un šeit ir Filippo Juvāra, tas pie tām ir Itālijas ziemeļi. Viņš piekopa tādu samērā tādu atturīgu baroku. Un, protams, viņš viņu apkrāmē arī ar rokoko,
ornamentiem, bet viņi nav vairs rokoko vieniem esmu dēļ, viņi ir pārāk masīvi, viņi ir itāļu izjūtā, itāļu temperamentā, viņi tiek pārveidoti par kaut ko tik gigantiski, viņi zaudē to, kas tomēr piemīt rokājam. Rokājs ir koķets, viņš varbūt liels, bet viņam jābūt ar elegantam, smalkam, trauslam, priecīgam, un Itālijā tas tā nav. Viņš tiek uzgleznots vai izveidots tādā milzīgā mērogā un būtībā nomācoši. Bet ko tur stāstīt, es tāpēc jums nerādīšu ar tālāk nevienu foto, jo lūdzu paskatieties grieztos un pastieties uz šiem te ornamentiem, kādi viņi ir, teiksim, tur tajā talpas galā. Ja? Ļoti lielā mērogā un dominējošais ir gliemežvāks. Mēs līdz tālāk runājam par Vāciju. Tur vienmēr ir tādas tā dalīšana, kas rokaja motīvā ņem visu roku no viņa divām sastāvdaļām. Viena sastāvdaļa ir gliemežvāks, kurš ir ticis deformēts, saplosīts, apvienots ar C un S veidu valūtām, bet otrs ir akanta lapa, kur ir pārtapusi tādā garā, smalkā, tādā eleganta paralēlām līknēm savienotā elementā. Un Itāļiem tas stabili ir gliemežvāks. Un tāpēc arī, ka mēs iesim cauri pilī, jūs pie visiem gleznojumiem redzēsiet, tie ir divi itāļi, Francesco Martini un Carlo Zucchi. Viņiem patīk šie lielie, masīvie, es gribēju teikt, drusku tādi parupie rokai. Tā, un tagad tāpēc pa Itāliju vairāk nē, jo mēs viņu redzēsim šeit, pārnest uz Kurzemi. Tagad ķeramies pie Vācijas. Un sākam atkal startējam vēl baroka laikā, 678. Gads, un kādā veidā vācieši atkal spēlējās ar šo trekno barokālo akantu vijumu, kādu mēs redzējam pie Le Potra. Nu šeit tas mazliet vieglākā veidā, bet tas ir tikai tāds nu, gadījuma jautājums. Pamatā vācieši dara to līdzīgi, bet savukārt viņiem interesantākā veidā ir baroka nobeigums. Baroka ornamenta nobeigums, tas, ko mēs apstījām kā Žana Berēna grotesku Francijā, tas Vācijā iegūst tādu garu izskaņu 17. 20. vēl 30. pat 40. Gadi, un ko viņi sauc par lentas ornamentu. Un lieta ir tāda, ka ornamenta struktūra veido arī šeit labi saskatāma tāda lenta, pie tam viņa simetriska, un kaut kādā brīdī pat jūs teikt, jā, bet tas jau līdzīgi tam mazliet tā kā roverkam ir. Un jā, kaut kādas varbūt ārējas līdzības ir, bet, protams, tas ir daudz vienkāršāk, tā lenta ir tāda plakana, un visur viņa iet kopā ar mazām akanta lapu volūtiņām, ar kādām rozetītēm, un gliemežvākie ir tad ļoti maziņi un plakani, varbūt arī palmetas. Un tur variācijas ir bez jēgas daudz, daudz arī ir bijušas gravīrs, tā ir tāds Jeremy Wolfs, kurš izdeva grāmatu un atkal apkalpoja visādas gaumas un deva metas dažādiem sadzīves priekšmetiem un interjera elementiem. Tieši ļoti labi varētu redzēt, ka lents ornaments ir simetrisks. Tad liela nozīme Eiropā bija arhitekta Paula Dekkera metiem. Pauls Dekkers it kā bija arhitekts un bija sacerējis visādas brīnumainas pilis un baznīcas un ko tikai ne, bet nu, praktiski nekas no tā nebija realizēts. Viņš palicis ir arhitektūras vēsturē vairāk kā fantasts, kurš ir izdomājis zils brīnums, bet nu, viņa paliek vismaz kā mākslinieckās domas apliecinājums. Un Dekkers interesants ar to, ka viņš ļoti, ļoti plaši un interesanti varie šo lents ornamentu. Ar visu jūs redzēt, ja? Karkas ir lenta, kur nāk, krustojās no divām pusēm, nāk uz leju dažkārt ir tāda pumpura vītne, un līdzīgi tā kā parasti groteskā arī apvienojās ar vītnēm, ar cilvēku figūriņiem, cilvēku figūriņām. Un šeit jau pavisam konkrēti ir mets kamīnam. Ievērot, ka viņš nav pilnīgi simetrisks, bet tas ir tāpēc, ka tajā laikā, kā jau teicu, pa simetrijas asis ir kā griež un piedāvā lasītājiem divas variantas. Tad katru no viņām ir spoguļa apgriezt jāpapildīt uz vienu un otru pusi. Tālāk Johans Kristofs Veigels. Tā ir lieta, kur lents ornaments atrada ļoti labu pielietojumu, ļoti praktisku pielietojumu. Tie ir dažādi veidi režģi un vārti, vispār dekoratīvie kalumi. Tas izgāja cauri visai Eiropai, sasniedz arī Latviju, kuram mēs arī varam redzēt tādas Veigela
paraugu, vienkāršots atdarinājums. Un tad nāk pavērsiens. Pavērsiens projām uz īsto rokoko, un tas saistās ar François de Quivillé. No François de Quivillé, protams, nav vācietis, bet viņa darbība ir saistīta ar Bavārijas galmu. Bavārijas galma māksla ir ļoti franciski iespaidota. Tas saistās ar politiskajām lietām, ar to, ka Bavārijas kurfirsts ilgu laiku pavada Francijā un atgriežās franču mākslas pārņemts. Un arī šis galma mākslinieks ir François de Quivillé, kurš nāk ar savu versiju par viskaut ko. Šeit ir viņa versija par bērnu tipa grotesku. Nu, arī, kā redzēt, tātad divpušu simetrija ir arī viss šī fantastiskā it kā arhitektūra, bet viņa jau ir ļoti trausla, viņa praktiski pastāv kā treļāžu elementi, un ļoti daudz ir mazi cilvēciņi, ļoti daudz ir tādu vieglu puķīšu vītni. Kadrā ziņā François de Quivillé uzreiz var uzpazīt, viņš ir tāds spurēns, reizēt kā viegls, bet ļoti nervos, diezgan samudžināts. Bet tagad no viņa mēs uzreiz nestodies interjērs, kas taisītu vienkārši, lai ilustrētu šo francisko elementu pārvēršanos vāciskajā vidē. Šeit ir tāds Jeremy Vaxmūts. Un Vaxmūts arī bija ļoti ražīgs, viņš izdeva gravīras sērijas un aptieties lūdzu šo te ierāmējumu. Te ir vāciskā izpausme. Jo Quivillé vienmēr saglabā kaut kādu francisku stingrību, pat simetriju, bet vācieši, sevišķi dienvidu vācieši, viņi metās tādā zemapziņas neprātā. Vācija, tāpat kā tas bija Wendell Dieterlinu manierismā, tāpat tas ir rokoko. Vācija, tā ir īstā augsne. Un ģermāniskā mentalitāte, viņi izbauda to brīvību, un zinām, mērā arī tādu fantasmagorisko brīvību, kādu dod rokai ideju. Ja jūs ieskatieties šajā te kompozīcijā, tad apsteidies, viss tas fons ir rokaju pseido-arhitektūra. Diezgan šķobīga, baismīga. Jūs redzēt arī, ka šeit ir kaut kas līdzīgs, tā kā bija manierismā vēlēšanās izsist pamatu cilvēkam zem kājām. Cilvēks tad kā pārkāp citā pasaulē, bet rokoko pasauli, jau roko laikmets bija tāds. Arī ikdienā, ne jau tikai ornamentu attēlojumā, centās panākt šo eiforisko noskaņu, to, ka cilvēks visu laiku ir tā kā iepīts mākslas instalācijā, iepīts mākslas performancē. Viņš pats viņa kustības, viss kādā, kā viņš pārvietojas telpā, kā viņš ņem kafijas tas vai apsēžas pie kamīna, tas viss kopā viņa tērpu ar visu to, ko dara pārējie, tā ir sastāvdaļa no kāda brīnišķīga mākslas uzveduma. Arī Vaxmūts mazliet citā variantā, kur vairāk parādās augu motīvi. No šeit, protams, jau lasīsiet Hermann Bauer, to kā būs vesela nodaļa viņam, rokais un daba. Kādā veidā rokais plus klints, rokais plus ūdens, rokais plus koks un augi. Nu, bet tā tas arī ir. Vāds, ir īpaši vāds, rokoko māksla. Viss tur savieno tik dīvainos un interesantos variantos, kas tiešām izraisa patiesu apbrīnu. Vaxmūts ir ļoti tāds individuālistisks un varbūt drusku traks. Šeit ir viens autors, kurš bija praktiskāks, tāds Franz Xavers Habermans. Pamatā viss tas grozījās ap Augsburgu. Augsburg bija tāds centrs, no kur nāca ārā vienā laidā dažādas paraugu grāmatas un arī paši ražojumi visos mākslas veidos. Nu, lūk, un Habermans ir devis daudz dažādu gravīru ar visām dzīves vajadzībām. Gleznu rāmi, kamīna mēbeles, gleznu ierāmējumi un spoguļu ierāmējumi. Jūs tāpēc lejā deko izstādē rokoko telpā atradīsiet arī oriģinālos Habermanu metus. Arī vēlāk mēs runāsim par meistaru Nilsonu. To visu var nopirkt internetā mūsdienās, bet ir kādām grūtībām un tas nav pat dārgi. Tā, pastāmies te vēl vienu Habermanu, te viņš dod vienkārši elementus, no kuriem var visu kaut ko sastādīt. Un patiešām mēs arī to izmantoju, viņi to pārnes uz pauzēm, kopēji, un tur gan kogriezēji, gan sudrabkaļi, vai arī, teiksim, izšuvēji, visu to labprāt lietoja. Un Habermans dod interjeru stūrīti ar rakstām mēbelam pulksteni, nu ļoti, ļoti Habermaniskā gaumē.
Un te ir vesels interjērs. Un jūs arī redzēt to, ka valdošais Habermanam ir arī tomēr glimežvāks. Glimežvāks, ko viņš izgraiza, izstaipa, izcako, un ar to viņš līdz ar to tādiem izplātiem glimežvāku gabaliņiem var panākt visu to savirknējumu un aprāmēt visu, ko vien viņš vēlās. Tagad mēs esam nonākuši pie nākošā autora, kurš ir ļoti interesants, Johans Esaija Nilsons. Viņam ir ļoti daudz sēriju, kuras mēs līdz paskatīsimies, bet es gribēju sākt ar to viņa gravīra, kur ir kļuvusi viņam pa tādu norot pašu tipiskāko, un Hermanam Baueram sagādāja lielu prieku daudz izrunāties par Rokai Ruinozo raksturu. Nu, tā jau tas arī ir, protams, tas ir brīnišķīgi kopā apvienot sapuvis Vito Celms ar ļoti skaistu parādīt Rokai. Un, starp citu, arī šo darbiņu, šo nelielo lapiņu uz rejā, lejā oriģinālā varēt ieraudzīt. Viņa ir Rundāles pils oriģinālajā bibliotekas skapī rokoko telpā. Redzam, maz lapiņu. Šī klasiskā rokoko zīme. Bet viņš ļoti pazīstams ir ar tādām sērijām, kuras saucās vai nu modernās kartušas vai sevišķi sērija Jaunais kafijas nams, un kur parādās atkal viens no Bauera iemīļotajiem tematiem. Tas ir par šo pseido arhitektūru un atkal par to, kas tad īsti ir liels un kas ir mazs. Jo skatoties uz šādu parādību, mēs tā arī nesaprotam, vai tas ir gigantisks rokais, kas ir uzbūvēts, nezinu, no betona vai no kā. Ja patiesībā tā visa spēle un tās ir mazas figūriņas, un mēs patiesībā redzam kaut kādu porcelāna figūru grupiņu. Bet tas tā ir tāda judomība, kas ir rokoko tik ļoti mīļa un vienmēr paliek jautājums neatrisināts. Un Nilsons to kaut kā ļoti piemīlīgi pasniedz, jo viņš ienes rokajus dzīvē. Tas nav tikai kaut kāds ierāmējums tur apkārt, jā, rokaju maliņa, bet tas ir rokais, kas caurauž visu. Cilvēki ir kļuvuši par sastāvdaļu. Tas ir tas, kas titula lapā tur bija pašā sākumā. Cilvēks un rokais, jeb rokais un cilvēks. Lūk, tas augtais jā modernās kartušas, kur ir tieši tas pats, jā, rokaja pseido arhitektūra kopā ar cilvēciņiem. Viņš šajā ziņā ir nepārspējams un tas ļoti daudz iemiesots bijis arī, teiksim, porcelāna glezniecībā, arī vispār dekoratīvajā glezniecībā, arī pats staiga glezniecībā. Jo tā bija tā pasaule, kādā cilvēki labprāt dzīvot, ja viņi varētu ielīst šai iedomātajā rokoko arhitektūras paviljoniņa, puķīšu un strūklaka pasaulē. Nu, protams, arī, ka tāds iedziens kā portāls vai durvis Nilsone izpildījumā, un viņa iecerē, nav nekas dabā realizējams. Un, protams, pat Vācijā nekas tik traks nav atrodams. Kaut gan, ja mēs paskatāmies kopumā, īpaši Dienvidvācijas praksi, mēs atrodam daudzas baznīcas, un sevišķi klosteru baznīcas Bavārijā, kur rokai neprāts patiešām skrien pa sienām, pa grieztiem, aplents altārus un kanceles, un visur ir klāt tādā ļoti, ļoti galējā veidā. Un tagad arī daži vārdi par konkrēto François de Cuvilliés pienesumu piļu interjera dekorā. Un te ir ap 1738. Gadu taisīts zīmējums, mets, bet šādi tikuši arī realizēti ir. Pirmkārt, pēc de Cuvilliés meta tiek izbūvēti jauni apartamenti Minkens rezidencē. Jūs jau projām varēja to redzēt, kādu laikā sagrāva, bet tiešām ar lielām pūlēm to visu no jaunu staisīja. Vai Amalienburgas pils, kas ir palaim, ir izdzīvojis neskarta, sākt 1734. Gadā, kā redziet, tas pats zīmīgais gads, kas saistās arī ar Meissonier darbības pirmo iziešanu klajā ar viņu pirmo publikāciju. Tā kā Cuvilliés tur ir blakām, Cuvilliés arī to viss ir Parīzē redzējis, vērojis šo procesu, un līdz ar to viņa izpildījumā Dienvidvācu rokoko neatpaliek no tā,
kas notiek Francijā. Nu, un Baltazars Neimans, ņemot vairā Vācijas feodālo sadrumstalotību, bezgalda daudz mazās valstiņas, kur katram valdniekam vajadzīgi ir pils. Protams, tas noved pie ārkārtīgi liela pasūtījuma daudzuma, pie ļoti lielām variācijām un arī mākslinieciskas daudzveidības. Šeit ir Vitsburgas pils ķeizara zāle, arī ievērojot šos gigantiskos rokais griestos. Un to kopīgo ļoti dramatizēto kompozīciju, kur pēc savas ieceres drīzāk ir itāļu barokam tuvu. Bet tas arī šajā ziņā vispār vieno Dienvidvāciju, arī ar Austriju un arī ar Itāliju. Tas ir kaut kāds baroka palieks kopīgā struktūrā, celtnes monumentālitātē, bet detaļas jau tad ir hipertrofēti rokaju elementi. Nu, un viens no visu laiku, viss ekscentriskākajiem piemēriem, kādi vispār no rokoko mākslas ir palikuši, ir Vitsburgas pils spoguļu kabinets. Nu, tas ir pabeigts 1745. Gadā. Nu jā, Antonio Bossi tādā it kā itālis to taisīs, bet nu, pamatā tā ir tomēr ne itāļa, bet tāda vāca, dienvidvāca rokoko izjūta. Un, protams, ka šeit ir rokai, jeb rokoko tieksme uz iracionālo novest līdz galējībai. Kā jūs varat, cerams, variet saprast, ja varbūt nevariet, tad siena ir vienīga spoguļplakne, ko klāja trausli rokaju tīkli, bet viena daļa no šiem spoguļplaknēm ir apgleznotas ar cilvēciņiem. Tas nozīmē, ka vienlaikus tur parādās tas, kas ir uzgleznotas, tā pasaule un cilvēks, kas tajā talpā tajā brīdī kustās un atrodās. Tā ir viena vienīga atspīduma un nerealitātes pasaule. Un Baltazars Neimans ir darbojies Augustusburgas pilī Brīlā. 1746. Gadā galvenie darbi ir pabeigti un arī pils cieta nedaudz kara beigās, bet ir spoži restaurēti un ir nu, tāds vāca rokoko patiešām ļoti monumentāls piemērs. Un īpaši šī kāpņu telpa, kur ir mākslīgā marmora fonā, ir veidojumi, gleznojumi. Un varam apstīt vienu fragmentu šajā kāpņu telpā, kur labi var redzēt arī to, nu, kādā veidā Neimans šagrimā, es tomēr pēc viņa meta, uztver rokaju kartušu. Bet viņš tādā diezgan mērnā proporcijā apvieno gan caurumaino gliemežu vāku, gan akantu vijumus, gan arī puķa vītņu piedevas. Nu, Brīles pils ir liela, tur tiešām ir ko skatīties. Un ļoti interesants ir arī tas dinamisms, kādu Neimans ir varējis piešķirt katrai telpai un katrā atrodot citu veidu, kā rokai, gleznota debesu plakne, krāsas, zelts, kā visas saplūst kopā tādā vienā dīvainā pirmojošā masā, kur grūti īsti saprast ir, kas sāks un kur kas beidzās un vispār ko īsti cilvēks redz. Nu, tikpat interesanti arī ir Neimaņa Brukzāles pils. Brukzāles pils ļoti ciet kādu laikā, būtībā viņā vidū bija viens liels caurums. Galvenokārt kāpņu telpa ļoti skaistāk uztaisīja no jauna, bet apstiedies šo frontonu, kas ir it kā klasika, heraldika, ja ģērboņa. Bet kādā veidā tur ir iemanījušies ar visādām smailiem un uz priekš izaugošiem rokājiem panākt vien tik ārkārtīgi dinamisku. Tāda jucekla, kurā knapa var pamanīt, ka patiešām tur arī bez visa pārējā ir divi ģērboņu vairogi. Lūk, te ir tā atjaunotā kāpņu telpa, lielā zāle un ļoti interesants veids, kā var uztaisīt kapiteli. No kapitels, nu droši vien, ka domāts ir korintiskais, bet pastieties, kādā veidā tur ir no tā kapiteļa izšaušies ārā tādi rokai, kas iet pilnīgi pa gaisu. Un tagad citā teritorijā, bet ļoti interesantā mēs nonākam Prūsijā. Prūša rokoko ir vesels iedziens, kurā, protams, ir līdzības ar visu kopīgo un tajā pašā laikā liels atšķirības. Jo tas veidojas citos apstākļos un lielā mērā to diktē Fridriks II un viņa personīgā galva. Viņš pats ir pilns ar pārliecību, ka viņš var visu kaut ko izdomāt, viņš arī skicējis daudz ko ir, bet
šī stila rašanās process ļoti interesants ir. Te ir uzrakstīts, redzēt, Georgs Venceslavs von Knobelsdorfs. Kas bija šis Knobelsdorfs? Viņš bija Fridriha otrā cīņa biedrs. Viņš bija militāra persona, bet ļoti apdāvināts cilvēks, kā daudz tajā laikā prata visu kaut ko. Viņam arī bez vispārjā, ne tikai arhitektūras meti, bet brīnišķīgas gleznas ir. Un viņš savukārt sadarbojās kopā Johanu Augustu Nālu. Johans Augusts Nāls ir tāds ir dekoratīvs mākslinieks, it kā šauru profilu, un viens no tiem, kas rada to jiedzienu prūšu rokoko. Un prūšu rokoko savukārt mums svarīgs, jo pils, kurā mēs atrodamies, ir prūšu rokoko atspogļojums. Nu, kādas tad šeit ir atšķirības? Viena no tām ir tā, ka prūšu rokoko maz lieto glīmežu vāku, un šajā ziņā tas ir radikāli atšķirīgi no Augsburgas tipa gravīrām vai no Bavārijas pilīm. Šeit dominē augu motīvi. Gan tiešā veidā, kā piemēram šeit ir muzikas istabā treļāžas paviljons, tur mērkaķīši un papagaiļi un puķis, viss tas pa griestiem turpinās. Un tajā pašā laikā ļoti liela loma ir akantu vijumam, bet tādā īpatnējā veidā, ko mēs līdz apskatīsim. Jā, vēl viena lieta tas ir Fridriha otrā mīlestība uz diviem punktiem. Viens ir tas, viņam patīk dekorā naturālisms, tātad puķis izkrāsots, vairāk vai mazāk dabīgās krāsās. Un viņam patīk sudrabs. Arī šeit rundālē jūs vairākās telpās redzēsiet sudrabu, tas ir tieši atspoguļinājums Fridriha otrā gaumē. Viņš ne tikai, piemēram, savās guļamistabās visur pasūtīja sudrabā, ieturēt visu dekoru. Viņš pasūtīja savām privātām telpām pat kumodas un rakstām galdas, kur zeltīts bronzes rotājuma vietā bija masīva sudraba kalumi. Nu, šeit pilnīgi parādās karaļa personīgā gauma, tam nav nekādu analoģiju kopīgā Eiropas stilu attīstībā. No šī ir Sanssouci, tā sauktā Voltaire istaba. Interesanti jā, šīm krāsainajām puķivītnēm grieztos un uz sienām. Un vienlaikus arī viens no tiem paraugiem, kas ir iespaidojis polihromie rundāls pilī. Vēl viena lieta, kas šeit parādās un arī rundāls pilī atspogļojās, tā ir relatīva simetrija. Tas nozīmē, protams, rokais ir asimetriski, bet viņa asimetrija pakļauta. Vienalga ir lielāku kompozīcijas mezglu simetrijai. Un, ja mēs paskatāmies, piemēram, šo bibliotekas plafonu, viņš patiesībā ir apaļš. Tad jūs redziet, ka viņš tomēr ir, viņš ir četros virzienos uzvērts uz četrām simetrijas asīm. Un, ja arī katrs tas motīvs ir rokaiski, tāds ažūrs un asimetrisks, bet pamatā mēs tomēr uztveram tur zinām mieru. Atšķirībā no tā haotiskā neprāta, kas, piemēram, ir Bavārijas pilīs. Un vēl viens motīvs, pastīdies lūdzu šeit, ir saules seja, ko jūs arī rundālē varat redzēt hercoga ģērbi stabā. Jā, te, pietušiņi. Lūk, un te mēs tomēr redzam tādu mezglu, kompozīcijas mezglu, tas ir durvis. Durvju vidējā daļa, redzēt, tur ir rokturs, un kādā veidā šīs līsts nobeidzās ar volūtām, un kā viņās savukārt iestarpina pa vidu tādu ļoti specifisku kompozīciju, asimetrisku kompozīciju, kur ir kā tāda spuraini, ne īsti rokaju elementi šie te vidū. Arī mēs rundālē redzēsim tādu, kas no viena punkta izstaros visām pusēm. Un vienlaikus atkal ir tādi mazi, tādi C-veidi puslociņi, kuros iekšā ir kaut kas no gliemežu vāka. Bet tas nobeidzās viss ar akanta lapām. Mazām tādām akanta lapiņām, kas uz vienu pusi, uz otru pusi ļoti eleganti izvijās. Tā, tagad skatāmies tālāk, kā parādās prūša rokoko savā pēdējā fāzē. Tā ir tā ļoti interesanta parādība, kas tiešām ir tikai Prūsijā. Proti tajā laikā, kad rokoko jau ir zaudējis savu svaigumu un lielā mērā jau visur pāriet uz klasicismu, tad būtībā tikai 1769. Gadā tiek pabeigta Potsdāmas jaunā pils,
kuras vien interjeri jūs šeit redzēt. Un kā tas ļoti bieži ir stila tādā mākslīgā izstiepšanas gadījumā, tāda viņa ir kā nu, pie dzīvības uzturēšanas, tas sāk parādīt disharmoniju un jau Fridriha otrā laikā viņa laikabiedri teica, ka tā pils ir nomācoša, smagnēja, pārspīlēta, bezgalmīga un tā tālāk. Un tā tas arī ir. Viss tas gribētais naturālisms, sudraba mīlestība. Tas viss šeit ir kopā vēl piedāvājums ļoti graznas parkets, bet tas viss atstāja tādu mazliet baigu, nevisai barbarisku iespaidu. Tā ir tāda savu veidu interesanta stila deģenerācija, pat varētu teikt. Un savukārt tas viss arī nedob tukšā vietā, un tas to pēc Johana Mihaela Hoppenhaupta un viņa brāļa Johana Kristiāna Hoppenhaupta metiem. Lieta ir tāda, es jau minēju Johana Augusta Nālu, kurš ir tas, kas kopā ar von Knobelsdorf un Karali rada šo agrīno Potsdāmas, arī kā dažkārt saka, jeb prūšu rokoko stilu. Bet pēc Nāla nāves šo lomu turpina tālāk brāļa Hoppenhaupta. Un 1754. Gadā grafiķis Meils laiž klajā arī grafikas tādu lapu krājumu, kas tiek šur un tur izmantot un jāsaka pat Rundāles pilī. Un šeit ir redzams tas mets 1754. Gadā to publicē un gadus desmit vēlāk to realizē jaunajā pilī. Un te parādās tieši tas naturālisms, kas kļūst uzbāzīgs un tāds surrealistiski neizprotams. Šajā telpā pastiedies lūdzu uz durvīm, nevar īsti saprast, kas tur ir tādi savādi, tādi kurkuļi. Tur domāts ir ūdens straumes, kas nāk uz leju. Tad domāts, ka tas viss ir tā, nē, šī nav šī telpa, ir sudrabā. Nē, tā ir šī telpa, vienkārši durvis ir atvērtas, ja? Un kopā to sudrabu tam ir jārada tāds iespējas, ka pa durvīm visu laiku lejup slīd ūdens straumes. Nu, protams, vien drusku slimīga ideja un ļoti pārspīlēta. Un šeit ir savukārt atkal interesants mets, ko vēlāk izmantoja Potsdāmas jaunajā pilī, tā sauktajā medību kambarī. Un šis ir motīvs, ko ir izmantojis Johans Mihaels Grafs Rundāles pilī. Lūk, pievēršot uzmanību šiem te palmu stumbriem. Un šeit tāda niša, liela gliemežvāka niša. Un to viņš izmantoja skatsogens buduārā, ko jūs varētu tūlīt apskatīt. Tikai tur tā niša iet līdz lejai. Tad tas ir vienkārši kā supraports uz durvīm. Bet tur tas ir visā tajā augstumā ir tas milzīgs gliemežvāks. Tā kā Johans Mihaels Grafs ir turējis rokā šo te gravīru, jo dabā viņš tā nevarēja redzēt, viņš tajā brīdī jau bija Kurzemē. Un vēl vēlāk top tas augtie jaunie kambari, Neue Kammern. Tas ir no Sanssouci. Uz abām pusēm atrodas tā sauktā glezna galerija un šis Neue Kammern, kas bija domāts kā viesistabs. Mēs šeit arī redzam prūšu rokoko vēlīno stilu, kur parādās vēl viena īpatnība, viņš kļūst smagnējāks. Tas nozīmē, visas volūtas ir rasnākas, viss ir drusku tāds daudz masīvs. Bet interesanti ir tas, ka šis attīstības process ir līdzīgs tam, ko padzīvo Johans Mihaels Grafs, šeit darbojoties Kurzemē. Tas nozīmē, ka acīm redzot, tas ir pašā stilā ielikts, ka nevajag gluži vienam tur lūrēt no otra, ka tas ir stila attīstības jau predestinēts. Tas nozīmē, ka līdz šim bija kaut kas ļoti trausls, tad nākošais solis var būt tikai tas, ka šī rokai substance, tā matērija, viņa ļoti smagnējāk, skaidrāk, asāk izzīmējās un Rundāle arī, piemēram, ka jūs esiet Kacoga ēdam zālē, tad tie stūri augšā ļoti līdzīgi, tā kā šeit, viņiem tie rokai, tās volūtas ir pārāk pat smagas. Un ir arī dažas smalkas lietiņas, kurām tepat blakām dažas soļi tālāk, jūs varētu iet vidējā mazajā kabinetiņā, kas ir baltā zāles galā, un jūs iedaudzīsiet vien līdzīgi rozetīti, gan ne zeltīti, bet balti, kurā tieši tāda paša eleganta vieglumu, kā divos virzienos atvijās pavisam trausli rokai volūta elementi. Un šeit tūlīt pēc stājas piekabinu Johana Mihaela Grafu, bet nevis Rundālē, bet to, ko viņš paveica Berlīnē. Viņš ieradās Kurzemē 1765. Gadā
un 1764. Gadā viņš izpilda divus ļoti nozīmīgus pasūtījumus. Viens ir Schenkhausens pilī Prūsijas karalienei, kur viņš taisa šo zāli, ko es fragmentu redzēt, un otrs ir Fridriha otrā brāļa Prūsijas prinča Heinricha pils un tad den Linden. Un tā ir tā pils, kurā tagad ir universitāte. Diemžēl, nu, ārēji tā māja tāda pat kā bija pirms kara, bet zāle, kurā strādāja grafs, kara laikā gāja bojā. Bet var redzēt, ka tur grafs izmantojas ir tās pašas sieviešu galviņas, kuras jūs noteikti vērojāt starpbrīdī pastaigājoties zelta zālē. Viņš ir paņēmis līdz jau gatavas modeļus, tāpat kā paņēmis līdz gatavas modeļus visām tām puķēm, ko jūs šeit redzēt pie sienas. Tā kā viņš Kurzemē ieradās ļoti jau apkalts un labi sagatavojies, gan no stilistiskā viedokļa, gan arī no materiālā viedokļa, bet piedevām, kas ir pavisam, pavisam neticām būdams, pavisam jauns. Viņš ierodās Rundālē, kad viņam ir 23 gadi. Un man pat jāatzīstās dažās publikācijās, es uzskatīju, ka tur ir pārpratums, un ka tas nav tas Johans Mihails Grafs, kas ir dzimis 1742. Gadā Bavārijā, ar savu brāli Jozefu, kurš vēl ir jaunāks par viņu. Bet tomēr jāpieņem, ka tie ir apie paši cilvēki. Tad iedomājieties, ka Rundālē strādā brigāde no 4 cilvēkiem, no kuriem vienam ir 23 gadi, otram 15 gadi un vēl divi palīgi. Un viņi 3 gadu laikā uztais visu to, ko mēs redzam, balto zāli, zelta zāli un visu pārējo. Nu, tas ir tāds fenomens pa sevi, bet tagad runājam par šo te stilistiku. Tātad Johans Mihails Grafs pārņem to, ko viņš ir redzējis Prūsijas pilīs. Kā jau es teicu, viņš nevar redzēt Neues Palais, jo tas tapa pēc tam. Viņš var redzēt Sanssouci un Charlottenburgā Fridriha otrā piebūvēto jauno korpusu. Arī Potsdāmas pilsētas pils interjeri tajā brīdī jau bija gatava. Bet kas interesanti ir, ka Johans Mihails Grafs, viņš ir paņēmis šo un to, bet viņš neko nekopē. Un arī šī Schenkhausens pils dekorācija parāda, viņš jau tajā brīdī ir gatavs. Un uz Rundālu viņš atbrauc, viņam šeit nav nekāda taustīšanās, viņš zina, ko viņš grib, un to viss veids pie tam neticam ātrā laikā. Lūk, te ir viens mastāds gabaliņš, es viņu skatoties pilnīgi varētu domāt, ka mēs esam Rundālē. Tā, tagad pastīsimies vēl pie, paliekot pie tām kopīgām rokoko tēmām. Tas atkal ir tas pats Habermans, manīgais Habermans, kurš ir devs metus arī vāzēm. Nu, neteiksim gluži, ka šajā variantā kāds varēja kaut ko iztaisīt kādā materiālā, bet mazliet līdzīgas lietas var parādīt. Tas ir divas smaržu vāzes taisītas Vīnē. Tas ir mūsu muzejā, es varētu viņus redzēt Hercogienas apartamentos. Un arī šo vāzi jūs varētu redzēt tātad Meisene arī seko rokai tieksmē, rokoko tieksmē, nu, pat vāzi pārvērst no kaut kāda praktiski lietojuma priekšmeta, vienkārši par parādību, par kaut ko tādu it kā nevajadzīgu, tikai rotaļīgu, tikai atspriecējošu un nekas vairāk. Labi, tagad metam mieru, mums ir jāskrien ātrāk tālāk un mēs tiekam uz Angliju. Un Anglijā nonākam ļoti specifiskā vidē. Es jau teicu, Angļu arhitektūra ir dziļi pakļaut paladianiskajam ideālam. Un tāpēc nav jābrīnās, ka Anglijā var atrast 720. 740. 760. Gadā celts ēkas, kuras jūs neatšķirsiet. Ja nevienīgi jūs ieiet iekšā un apstiet kaut kādu interjeru detaļu, tad tur viņi uzraujās. Un mēs tūlīt redzēsim, tā uzraušanās notiek ļoti dažās lietās. Tas ir slavenais Blenheim Palace, kas celta ar hercogam Marlboro, un tas pirmais ieejas halls vienkārši rāda angļu gigantomāniju. Tas ir tāds baroks, kas ir arī faktiski vairāk klasicisms kā baroks, bet dažos interjeros, kas ir vēlāk 20. 30. Gados, redzam atsevišķus elementus griestos, kur parādās kaut kas no groteska, parādās no rokaija, bet ievērot lūdzu, ka tas ir izolēts. Un ja Francijā ir gan izveidā apsēstība to, ka viss sienas plakni sadalīta lielākiem un mazākiem pano laukumiem, kas darināti kogriezumā, balta zelta, šeit ir tieši pretējais. Sienas plakni ir viena,
un viņā vai nu tiešā veidā inkrustē, vai uzliek virsū aplikatīvi kaut kādu modernu elementu. Un šis elements parasti ir spogulis. Un varam pastīties, lūk, šeit ir Tomas Čipendeila. Tas atkal tā ir Angļu rokoko klasika. Viņš izdod gan grāmatas, gan arī pats tura firmu, kas ražo dažādas dekoratīvos priekšmetus un arī sadzīves inventāra priekšmetus. Un šeit viņš dod metu diviem spoguļiem. Un tā tas arī ir. Interjerā parādās šis spogulis kā aplikācija. Un, piemēram, te ir tāds Hoptenhaus, kur vienkārši starp logiem viņš uzlikts ir plikā vietā, un nekādi nesaistās ar visu pārējo to, kas tajā telpā ir. Un līdzīgs piemērs arī šeit, arī viens no tādiem pazīstamiem interjeriem, Klerdenhaus, kur, kā redzēt, zilā plaknē vienkārši klīst tāds elements, un nevēl tas ir ķīniešu elements. Un tieši ķīniešu motīvu klātbūtne Angļu rokoko ir ārkārtīgi svarīga. Un jau iepriekšējā tādā pārējais periodā, teiksim, arhitekts Viljams Čembers, kurš strādājas ir dažādos stilos un arī būtībā piesaistāms pie klasicis, un viņam tāpat ir milzīgi daudz šo ķīniešu motīvu un veselu celtņu ķīniskā gaumē, tā arī šeit. Nu, tas ir vienkārši fantastiskā meklējuma, jo francūži un vācieši to atrada pašā rokaijā, kā matērijā, kas viņu uzrunāja, tad angļiem rokais mazāk interesē, viņiem vajag kaut ko vēl, viņiem vajag kādu lielāku elementu. Un arī Čipendeila darbībā, protams, ķīniskajam ir liela nozīme. Un šeit, piemēram, tāda vitrīna, un ievērojot arī, kas liekas pavisam neiespējami rokoko rāmjos, ka var būt taisna mēbelē, taisnām kājām ar taisnu kopīgo formu, kur Eiropā visur tas jau bija pirmais priekšnoteikums. Visām līknēm ir jāizliecās S-veida formā. Šeit to ļoti jauki Čipendels ignorē. Un arī daļa no viņa kāju metiem ir izlieka, daļa pilnīgi taisna, daļa pilnīgi tāda taisnas klucis. Bet nu, varianti ir bezgalda daudz, un visus mēs viņu saucam par Čipendela krēsliem. Krēsliem galvenokārt domājot par specifisko atsveltni. Atsveltni, kur attīst no Karalienes Annas tipa, it kā tāda balustrveidīgā dēļa, kur izgriezums parādās tikai siluetā. Šeit viņi griež ažūru, parādot pēc tam neticams spējas iztaisīt smalkas lietas, kas pa brīnumu laikam arī nesalūst. Un šī angļu krēsla sasniedz arī kā paraugs, kā piemērs arī pat Latviju. Tā, metamies ātri prom uz Krieviju. Krieviju un, protams, Rastreliju. Rastrelija ir ļoti īpatnējs gadījums, jo viņam Rastrelija tādā Rastrelija stilam rokai sākuma periodā ļoti ilgi svešs. 1743. Gads ir pirmais datētais variants, kur var ieraudzīt, ka viņš zīmē rokaju. Bet varētu teikt, ka viņš zīmē viņa riebumu. Un tā, ka viņš strādā rundā vēl līdz 1740. Gadam, tie nav ne mazākās ēnas no rokājiem. Abas kāpņu telpas vēl ir smagnējis, absolūti arhaisks baroks un pat kāpņu telpu margu kogriezumu. Tas ir tipisks lents ornaments ar to krustojušos to visām volūtiņām un ar mazajām makantu lapiņām. Un tādā tikai pakāpenis, ka viņš ir spiests pieslēgties laikmetu prasībām. Un tas, ko viņš šeit ir uzzīmējis, galerijas mets nu ir visai nedaļš, un no rokāju vieglumu tur nu, nav nesmaks. Ir vēl viena interesanta lieta. Pastīties lūdzu parakstu. Francesco Rastrelli. Es teiksiet, kur tā pazudis Bartolomeo? Un to es gribu teikt visiem kolēģiem lūgt ņemt vērā. Nu pat tikai atklājās, ka tas ir gadsimtiem ilgs pārpratums. Viņš nav kristīts kā Francesco Bartolomeo. Tas ir radies kaut kad, kaut ko 19. Gadsimtā, bet tā tas ir aizgājis. Un tāds vēsturnieks Avsjaņikovs to visu teikt ir atradis. Viņš arī atradis ir Rastrelli kristību ierakstu, kas piedevā maina arī viņa dzimšanas gadu. Viņš nav dzimis 700. Gadā, bet 696. Gadā. Un viņš ir vienkārši Francesco. Ne, viņam ir kaut kāds otrs vārds, laikam Jakopo, kas nekad nav lietots. Tāpēc mēs tagad centīgi arī strīpojam ārā no visām mūsu publikācijām to nelaimīgo Bartolomeo un lūdzu ņemiet to turpmāk vērā. Tā, tagad pastīsimies, ko viņš dar tālāk. Viņam 1740. Gados jau nāk lieli pasūtījumi Peterhofā,
tad nāk cērskais salo, un viņam ir jātaisa kaut kas moderns. Un es domāju, ka jūs šeit uzreiz varētu pateikt, ja viņš nesaprot rokāju. Jūs redzējat, cik pilnīgi atektoniski ir tās samudžinātais, tas ietvars gar to durju malu, tad augšā tur kaut kāda drakona un sievietes galva, tas viss ir stipri, stipri bezjēdzīgi. Tātad tas apliecina to, viņš ar varu pieņem šo jaunmodīgo stilu, nu lēnām viņam kaut kas mazliet uzlabojās, bet kā redziet, ārkārtīgi izteikti tādu nu, proporciju trūkuma pazīme. Ja? Augšā kaut kas smagnējas, apakšā balsta nekāda. Nu, teiksim, francūši teikt ārprāts kāds barbarisms un kādā var. Bet, nu, Krievijā tas kaut kā varbūt atkal atbilda tai vidē, kurā viņš darbojās. Un, bet pakāpeniski arī viņa zīmējumi kļūst mazliet elegantāk un 50. Gados jau viņš jau, var redzēt, ir apguvis rokaju un to dara vieglāku. Bet jāatceras arī tas, ka viņa gadījumā viss šī piļa dekorācija notika netik daudz, kā verdziski izpildot viņa zīmējumu, bet paļaujoties uz kogriezēju spožo profesionālismu. Un tāpēc, ka mēs apskatām visu to, ko visi jau ir redzējuši, kas it kā rastrelī, tā patiesībā jā, tur rastrelī devis ir galveno virzienu ornamentam, galveno motīvu, patiesībā vispārējais jau ir taps uz vietas. Tas ir līdzīgi kā to François Antoine Vassey tajā, un tad de Toulouse, kur būtībā viņš rada šo te īsto to rokai matēriju un iemieso to, ko arhitekts tikai aptuveni uzskicē. Nu, bet katrā ziņā tas, kas ir izdarīts Cēskais salo vai Peterhofā, nu, tas viss Eiropas mērogā ir kaut kas izcils un graujošs, un arī Bavārijas pilis tad faktiski nobāla uz visu tā fonu. Nu jā, tas ir tas, ko tiešām var teikt, tas ir Krievu rokoko, kaut arī viņi to sauc par ruskai baroka. Nu, tur jā, varbūt baroka struktūra, bet viss tas jau, kas tur ir gribēts un ir iemiesots, tas ir tīrs rokoko. Nu, šeit var iet cauri desmitiem telpu un katrs suprapons būs atšķirīgs un katrā ir kaut kāda neiedomājama, samudžināta un interesanta kompozīcija. Nu, mazliet vieglāks un saprotamāks viņš ir šajā te, nedaudz agrīnākajā Ermitāža paviljonā, kas taisīts ir Cēskais salo parkā un 1749. Gadā pabeigts un laimējā kārtā arī saglabājies. Tas nav no jauna uztaisīts. Un tagad Rastrelli rundālē. Tas, ko es jau teicu, iedomājieties, 1739. 40. Gads, un šādas te pavisam barbariskas, ārkārtiskas lietas. Nu tā tas ir tāds paradoks, varētu teikt, ja nebūtu nomirusi ķēzarene Anna, ja nebūtu bijis izsūtīts Bīrons, un nebūtu bijis 22 gadu pārtraukums, pils būtu uztaisīts šādā gaumē un būtu diezgan rupja, diezgan primitīva un neinteresanta, vienveidīga. Un tieši šis izsūtījums un tas, ka nāca kārta un iespējas citiem meistariem un vispirms lieliskiem Johanem Mihailam Grafam radīja šo te šedevru, kāds mums tagad pieder. Nu, es jau minēju par Francesco Martini un Carlo Zucchi. Jā, tas tepat Grestos ir. Te ir hercoga otrajā darba kabinetā viens sienas gabals. Tā ir itāliskā pieeja rokājām, būtībā nu, tā kā pārprast un drusku neatbilstoši mērogu ziņā. Nu, lūk, un tagad ir tas, kā mēs līdz tiesim cauri. Tas ir tas Johann Michael Graf un viņa mazās brigādītes fenomēns. 1765. Gada maijā noslēdz Berlīnē līgumu un 1768. Gada 28. Jūlijā viņš paraksta pēdējo rēķinu par izdarītajiem darbiem. Un tur var teikt tikai vienu, tas nav iespējams. Un es ir iespējams, kā mēs redzam, viss tas tur ir. Tas ir jautājums, par ko mākslas vēsturniekiem vajadzētu atbildēt un vajadzētu pētīt vēl vienu lietu. Ne tikai formālais rezultāts, kādu mēs viņu redzam, bet darba, tehnoloģija, loģistika, kādā veidā tas notika. Iedomājieties, viņš šeit bija spiests strādāt ziemā. Baltās zāles vienā vietā ir iekasīts 19. Janvārs. Tas ir 68. Gada 19. Janvārs. Lūdzu, kā var strādāt janvārī neapkurinātā pilī, kurā nav arī prožektoru, taču galvā galā tumši ir rudenī, arī ļoti ātri ir tumši. Ja? Kā var panākt visu šo te loģistiku, tie ir kaut vai atlējot tik daudz puķu, viņus sarindojot, viņus apstrādājot,
neskaitāmas bērnu figūras, uztaisīt simetrisko šo griestu rozeti augšā. Un pie tām visu laiku strādājot ar atgāstu galvu. Jā, tā ir vesela rinda lietu, ko, jāsaka, nav pētījuši, izmaz es neesmu atradis tādu īstu pētījumu par šo tehnoloģisko pusi, un ir tīpaši par loģistikas pusi. Viena, teiksim, tehnoloģija, kā tur samājas masu un kā viņi strādā, tas jā. Bet ne to, kādā veidā viņi panāk šo tempu, lai brīdi viņiem kaut kas nesajuktu. Un tas bez kādām kompjūteru programām, kā viņi un kā vispārā strelī šo loģistiku visam, kas notiek pilī, varēja uzbūvēt. Lai šie cilvēki neskriet viens otram virsū, šie daudzie simti, lai stalažas tika uzlikts un nojaukts, lai visi būvu elementi tika ienest un iznest un viss notikt, jā. To mēs nezinām, atbildes nav un neviens to nav īsti pētījis, tāpēc es to saku, tas ir interesants darba lauks, ko vajadzētu noskaidrot. Un strādājot pie šī te rundāles materiāla, es vienmēr jautāju, kā to var izdarīt un redzot arī, kā restaurātori strādā. 9 gadus tika restaurēta šī baltā zāle, kaut ar visu likās tur bija. Vajadzēja darboties tikai ar nieciņiem. Un kad vajadz izveidot vienu tādu rokāju, cik ilgi to modelu taisīja plastelīnā un tad noņem formu un atlēja, un tad kasīja roku un pievedoja vēl, lai ģipsens bija bezgalīgs process. Skaidrs, ka tajā laikā viņi uzmeta to putru, un pēc brīža tas rokājs bija gatavs. Viņi nevajadzēja pārtaisīt. Un viņš cāvot blakus milzīgam gabalam, no kur viņš redz vienu lietu, viņš zināja, kā viņš nobeigsies, un kā tā nākošā līkne pieslēgsies tai pirmajai, un kā viss tas kopā iztīsies, tā kā nojauks stalažas, un kā viņš nokāps zemē lejā un skatīsies no grīdas līmeņa. Ja? Tas ir tāds fenomens, par ko vienmēr jādomā paralēli tam, kas ir tīri formāli skaists un, protams, apbrīnojams. Tātad runājot par Johanu Mihaili Grafu, ja viņš pārstāv šo Puruša rokoko skolu, kur tāda īsta rokāju gliemežvāka ir maz. Nu, šeit varbūt nedaudz, bet jūs arī redzējat, ka visi tie izstarojušie elementi, viņi uzreiz pārvēršās mazās akant lapiņās, kas tā apliecās ļoti skaisti. Un atkal nākošā, atkal pretējais virziens. Un viņam galvenais ir šī akanta volūta. Pastīties šo tam mezglu, kurš pamatā ir uzbūvēts tikai no tādiem C un S veida elementiem, kur tikai pavisam maz ir šī struktūra, ko rada, gliemežvāka klātbūt. Redziet, ja mēs paskatāmies, tas ir tas, ko mēs redzējam jau vasē, virs durvīm Hotel de Toulouse. Lūk, šeit tas drusiņi ir vēl, ja? Bet būtībā to mēs redzam mazāk nekā to, akanta lapa, kas viņu ietver, un augšā tā skaista tā pārkļaujās pāri. Vai šeit, kādā veidā redziet, katra no šīm te C veidu volūtām, viņa tā skaista iet pāri nākošai, tad pēkšņi viena kā iegriežās iekšā, un piedomājam, ievērojot divu pušu simetriju, kas pavisam nav vienkārši, jo dabā tie ir te metri, tie nav centimetri. Nu, lūk, un piedevām vēl šie darbošanās uz mākslīgā marmora pamata, kas vēl pats par sevi ir ļoti grūta lieta. Darbošanās griestos, jā, šie 4 stūri, kas katrs pie tām ir atšķirīgi. Un tas, ko es teicu, nedaudz kritizējot jau tajā Noja Kamern Potsdāmā, tas ir mēroga pieaugšana un tāda zināma rokāja kartušas hipertrofēšana. Bet es gan domāju, ka konkrētā vietā, tur tajā Hercoga-Arnim zālē, tas ir attaisnots, viņš ir pakļauts kopīgai kompozīcijai, un otrs ir tas arī, ka viņš nav ne zeltīts nekā citādi, viņš ir šo rozā toni, kas ir tāds pats kā dzegām, it kā noņem to nozīmi tam veidojumam, tam ornamentālajam elementam. Un viņš caur to kaut kā tā aiziet, man liekas, diezgan interesanti, un otra lieta ir atkal šī abstraktā puķu. Polihromija. Tā vēl viena lieta, ja jūs ejat cauri pilī un redziet, izkrāsotās puķis, katrā telpā ir cita filozofija. Dažās tur ir samērā naturalistiski, dažā, piemēram, rožu istabā puķis liekas tā kā iztaisīts no tā paša mākslīgā marmora, uz kura viņas uzliktas ir, tikai tajā gamā, nekā vairāk, un katrā ir kaut kāda cita doma. Tā kā ja tas pieder pie rokoko mākslas, īpatnības pārsteigt no telpas, telpā un no
viens ieceras nākošā. Lūk, te mēs redzam interesanto arī veidu, kā ir kolorēti visi zariņi, lapiņas. Viņi gaiši zili. Un interesanti ir tas, ka 19. Gadsimtā grāfšu valos, laikam iesaucās, ziniet, dabā nav zilu, lapu lūdzu pārkrāsojot viņas olīvu krāsā, ko arī izdarīja. Bet, lūk, tas ir divas atšķirības. Jā, 19. Gadsimta domāšana un rokoko laika cilvēki. Mīlestība uz nosacītībām. Lūk, un te ir rožistava ar šo ļoti dīvaino, ļoti plusināto kolorītu, kur patiešām ir tikai tie toņi, kas ir mākslīgajā marmorā. Pelēks, zilgans, sarkans, tāds mazliet silts sāds, un tas ir viss. Un te arī grib parādīt, lecot atpakaļ gadu ātrāk uz Šeinhausens pili, mazā galerija, kurā ir redzams arī šīs vītnes tādas pašas, kā viņš pēc tam lieto rožistabā, ko nu pats redzējām, bet tādā pieticīgākā veidā mazākas viņas ir. Un tas, ko es pieminēju jau par Johann Michael Hoppenhaupta meta gravīras izmantošanu, tas, ko mēs redzējām tajā medību kambarī no Espalī, te, redzēt, ir izmantots veselē nišai un arī ļoti interesantā krāsnes, kāda savukārt nav nevienā paraugā arī Prūsijas pilīs. Nu, tur ir kamīni. Vai ļoti spraigā kompozīcija, ko varētu redzēt jau blakām baltās zāles galā ar šīm konsolēm. Vai tajā pašā telpiņā, gan es nemanām, bez logiem, ir šādi ārkārtīgi eleganti un viegli. Rokai, kur, kā redzēt, pamatā sastāv no akanta lapiņām. Šeit ir tā gliemežvāka struktūra ļoti izzūdus un pamanām tikai pašā vidū, tur tās dažas strēlītes ir. Un ļoti lielais putnu un puķu īpatsvars. Jā. Tā arī grafa īpatnība. Un tajā pašā laikā viņa neiedomējumā izdomas spēja katrā telpā, ja mēs paskatāmies uz grieztiem. Šī miniatūrā telpiņa, ko nu pat redzējāt blakus zelta zālē. To pat nevar aptvert, jo ne, tā no malas, ka noguļās uz grītas, redzēt, ko jūs ieraugiet, kādu bagātību, kādas dīvainības, kādu fantāzijas spēju, kādu neatkārtošanos. Un ko es gribētu teikt, vajadzētu tomēr darīt vienu lietu visiem mākslas vēsturniekiem kopīgi. Mēs jau cenšamies to darīt, parādīt tomēr grafa lomu Eiropā. Jo tas nav lokāli patriotisms un nav tā, ka mums, protams, patīk mūsu mīļie aprūpējumie bērni, tas, kas te Rundāls pilī ir. Grafs ir absolūti izcils. Bet viņš ir pilnīgi izkritis no Eiropas mākslas vēstures, jo viņš īsu brīdi strādāja Berlīnē, tātad Prinča Henrika pils vairs nav. Šeinhausenā nebija neviena dokumenta un tikai pēc absolūtas identitātes ar Rundāls detaļām viņi pieņēma to, ko es jau pateicu viņiem pirms, nezinu, 25 gadiem, ne, pirms 30 gadiem, kad tas ir grafs. Un viņi to pieņēma, jo es viņiem vienkārši parādīju puķes, teicu, tā ir izliet no tās pašas formas. Un viņi teica, jā, jā, tā nav tikai līdzība, tā ir pilnīga identitāte. Un, vecāko, tad nāk 10 gadi Kurzemē, un tad viņš tūlīt aizbrauc uz Poliju. Un Polijā viņš savukārt strādā jau pēc klasicistiskiem metiem. Tur Cūks un Kamzecers un viss tā laika pazīstamākie poļu arhitekti. Viņš taisījis ir karaļa pili Varšuvā un ļoti daudz ko tur izdarījis, bet tur viņa roku nevar uzpazīt. Tur viņš nav viņš. Nu, varbūt vienīgais ir mākslīgā marmora raksts, tur redz dažas tādas viņa piegājienas. Nu, lūk, un tādējādi viņš mazliet ir zināms poļiem, zināms mums un vāciešiem nav zināms vispār. Un tiešām tas būtu Latvijas mākslas vēstures pienākums parādīt viņam īsto vietu Eiropas tajā kopīgajā ainā. Viņš ir izcils un viņš nenobāl ne uz kā fona, ne tur Brīles pils, ne arī Potsdamas Sanssouci. Līmenis ir tikpat labs, es pat teikt, vietām viņš ir izcilāks, vai viņam vēl lielāka fantāzijas spēja, lielāka spēja atrisināt grūtas vietas, kur sanāk tāda mezgla, kur sanāk kopā dažādas līknes un liekas, ka tur nekādi netiks ārā no visas tā muģekļa. Un vēl kas viņam ļoti interesants, viņam ir ļoti skaidri tas, ko viņš dara. Viņš ir realists pēc savas būtības.
Katrs viņa veidojums ir ļoti ass iztaisīts, ļoti konkrēti iztaisīts. Tur nav tā kā, piemēram, Bavārijā, daudzās pilīs un baznīcās, vienkārši meistars no vienas stūra sācis kaut ko tādu ieķibiņu, tā rakal, un viss jau tas izskatās pēc kaut kā. Ja ir iekšējā izjūta, tā var tur taisīt tādus krikumiņus, likt vien pie otra un dabūt to nosaukt par mākslas darbu. Bet grafam visāk ir konkrēts. Viņš viss uzzīmē, viņš skaidri zina, tagad tur būs tāda valūta, viņa pārējais tādā, metīs cilpu, un viss ir ļoti skaidrs. Un tāpēc pastīsimies tagad vienkārši, kā tas ir tālāk. Ļoti interesanti ir tas, ka viņš pēc Rundāla 768. Gadā pārceļās uz Jelgavu un turpina līdz 75. Gadam. Un tur jāsaka, ir viņš piedzīvo to pašu, ko prūša rokoko Potsdamā. Neteiksim, ka viņš deģenerējās, bet viņš kļūst kaut kāds dīvains. Te uz sienām nevajag skatīties vai skatīties uz griestiem. Tur ir kaut kāda tāda kā nesamierība. Tajā motīva izvēlē kaut kādas koku lapas, koku zari. Vēl dīvaināks ir šis kamīns, kur diezgan nesakarīgi liela tie pumpuru savirknējumi, kas tur karājās no lapām uz leju. Nu, Tā ir laikmeta attīstība, bet turpretīm ļoti skaists viņš ir šajā vienā no pēdējiem darbiem. Tā ir Svētas pils, deju zāle, kur diemžēl vairs nav, kur viņš ir tāds ļoti viegls un gracios. Nu, saglabājusies ir tikai, vai pirošana, saglabājusies ir šīs divas durvis, ko 1875. Gadā no Svētas pils izglāba pirms tam, kad viņu šo pili pārvērta par kazarmām. Šis durvis arī lejā jūs redzēsiet. Un tad par vidu darbībai Kurzemē viņš arī iztājas vienu nelielu haltūriņu Igaunijā pilcamā vācisku Oberpālen pilī. Bet būtībā viņš tur atkārto visu to, ko viņš ir jau iestrādājis Rundālē. Tas kaut kas tāds vidējs starp rožistabu un Hercoga Gaidam zāli un zelta zāli. Diemžēl kādu laikā gājas bojā. Bojā gājas arī tas, ko es redzētu šeit. Kurzemē ir daži rokoko interjeri. Šausmīgi teikt, īsta rokoko interjera konstatējumi ir tikai 4, un ar tiem pašiem ir niecīgs palieks tikai. Un tā ir kabils muiža, kurā bija šāds kamīns, samērā liela zāle, bet pēc kādu laikā tur ierīkoja pasta nodaļa, viņa sadalījās pusēm, un to, kas bija pasta nodaļā, nokala nost, ieskaitot kamīnu. Līdz ar to saglabājies ir tikai tas, ko es šeit redzētu, vien divas trešdaļas no tās zāles. Jā. Te ir ļoti interesants piemērs kaut kam pilnīgi pretējam grafam. Tā ir tā dienvidu vācu stilistika. Tie rokai, ko es nedaudz kritizēju, teicu, ka var tā sākt no viena gala kaut ko tur ķebinu un kamēr nonāk līdz beigām. Tāda asimetrija, nu, un, bet nu, viņa ir nepārliecinoša. Viņa, te ir skaidrs, ka meistaram nebija tāda īsta koncepcija, vienkārši, nu, iesist roku, viņš zina, kā viņš tur tiks galā to vienu galu un to otru galu. Jā, tas ir atsimrot meistars, kas ir ieceļojis no kādām dienvidu zemē, bet negluši taisni no Vācijas, pilnīgi varēja būt teiksim, no Čehijas, no Silēzijas. Bet ir Latvijā rokoko piemēri visaugstākā līmenī, tādā pašā līmenī kā Rundāle, ir Liepājas Svētās Trīsvienības baznīcas iekārta. Un arī viņas autentiskuma pakāpe gluži neticama. Interesanti arī tas, ka zeltījumi tur veicis tas pats meistars, tāds Endres, kurš strādāja Rundāles pilī, un viņa rēķina ir pa zelta zāles zeltīšanu. Bet sam viņš ir apzeltījis šo te zeltījumu ar maziem izņēmumiem Liepājas baznīcā. Tas ir autentiskais sākotnējais zeltījums. Nu, mums arī zelta zālē daļa ir vēl viņa zeltījumi. Nu, šeit gan strādājuši ir vairāki meistari, te vismaz kādas 3-4 rokas var uzpazīt. Daļa ir šāda veida rokājiem, kas nāk tā kā no Dienvidvācijas, bet arī tā varbūt ir Čehija ar kaut ko tādu, kas līdzinās de Kivijie metiem. Un tad atkal ir tāda ļoti enerģiska rokāja, kas ir šeit, lūk, kancelē, un kur mēs varam izlīt vienu meistaru ārā, tādu Jozefu Slavičeku, jo šādas te ļoti līdzīgas lietas ir citur Kurzemē. Tad mēs varam no visu trīsvienības ansambli izdalīt tos, kuri vairs Kurzemē neparādās, tātad viņi aizbraukuši uz mājām. Slavičeks ir palicis uz vietas, viņš arī parādās baznīcas grāmatās
un citur, un līdz vismaz līdz 780. Gadu vidum strādājis Kurzemē. Un analoģiski šiem te kanceles griezumiem mēs varam atrast arī vairākas baznīcas, kur viņš strādājis. Viņš ir tāds ļoti dīvains ar tādiem smalkiem, trausliem, rokai vījumiem, dažkārt gluži tā kā neloģiskiem, un šī tā loža, precīzāk Bikstsols, Trīsvienības baznīcā, noteikti ir Slavičeka darbs. Tad jau uz robežas ar klasicismu viņš strādājis Cīraus baznīcā, tur jau ir vairāk klasicismu elementi, bet viņa tā tieksme ietvert katru pildiņu, tā ļoti smalku, trauslu rokai volūtiņu, tas viss šeit ir. Un tad vēlāk viņš to pašu lieto arī Zlēka baznīcas kungu ložā, jau tādā taisnā veidā, tas ir Cīraus baznīcas sola fragments, un savukārt identiskums ar to ļāva arī saprast, kāds autors ir bijis Puzes Muižas kungu mājas zaļajai zālē, ko mēs jau 1964. Gadā izmontējam, un ko jūs tagad varat redzēt lejā arī pirmajā stāvā pie rokoko ekspozīcijas. Nu, atsevišķa tēma, kurā negrib iegrimt, ir Latgales rokoko baznīcas, ļoti interesants, un ātri daži vārdi par Rīgu. Rīga ir ļoti specifiska teritorija, tāpat kā manierismu laikā. Šie te jaunā stila elementi ienāk ar ārzemmeistaru rokām, un tajā pašā laikā, tāpat kā tas bija manierismu laikā, sadurās ar izteiktu klasicismu tradīciju. Nu, visiem pazīstamais Dannersteina nams, jau jā, nu, mēs varam teikt, tas ir baroks, bet būtībā viņš atvasināts ir no holandiešu klasicismu, un arī dažādas, teiksim, cietokšņa elementi, vārti, kas tiek būvēti šajā laikā, viņi arī ievēro klasisko orderu un pat ievēro pat dorisko orderu un triglifonu elementu sienas. Un jāsaka, ka rokoko ienākšana Rīgā ir ļoti lēna, smagnēja un rāda kaut kādu ļoti tādu provinciālu vidi. Iedomājieties, portāls datēts ar 1748. Gadu, un šeit nav nenieka no rokoko vēl. Vai, teiksim, reformāta baznīcas portāls 1737. Gads ar tipisku lentas ornamentu ar krustojošamies lentām. Nu, ēka, kas būtu bijis ārkārtīgi interesanti, ja nebūtu 20. Gadsimta sākumā, atsājis savu vietu tai stūra mājai, Smilšu ielā, kur, kas nekļūva pazīstam kā Pareksa mītne. Lūk, viens arī no nedaudziem gadījumiem, kur bija ēka ar izteikt fasāžu dekoru, plastisko dekoru, katrā ziņā te ir bijis kāds iespaids no Vācijas, no Dienvidu Vācijas izjūtas ar tādu plastisku frontonu augšā. Bet nu, tā ir tēma vienai kolēģijai, kas šeit sēž un kur to varēs visu ļoti labi salikt kopā un jau liek kopā. Un tad arī visiem zināmais portāls farmācijas muzejam. Un varbūt viens no visinteresantākajiem tādiem īstiem rokoko piemēriem ir Otto Hermann von Fittinghoff nams, Wagner ielas un Kaļķels stūrī, ko var pierakstīt Jakobam Ernstam Meijeram. Nu, Jakobs Ernsts Meijers ir ienācējis atkal no ārzemēm, viņš atnes ļoti līdzīgi rokai izpratni, kā tas ir grafam. Proti, šeit mazi gliemežvāks, pats galvenais ir arī tās lielās volūtas, kas mēs arī cilpas un nobeidzās ļoti izteiktām akantu lapiņām, kas tā kā pārkarās pāri tai C-veidu iekavai. Un te ir nākošais tam. Un tajā pašā laikā, lai jūs īsti saprastu atšķirību no pretējā varianta, te ir tas, ko 1884. Gadu pārbūves laikā pielika klāt neo-rokoko. Lūk, divi neo-rokoko, kur taisnība tad uzsvērta ir tā gliemežvāka iedaba. Un zaudēta ir to, kas nav pārējā fasādē bija redzams. Lūk, šeit ir vēl viens nams Mjužēlā 17, kas diemžēl nepastāv, bet kurā visticamāk arī darbojas. Meijers tur ļoti līdzīgi ornamenti tam, kas ir Fittinghoff namā, un nu, šur un tur mēs redzam ļoti skaists portāla griezums, ļoti veiklus. Savukārt Kalumos varam redzēt atkal kaut ko no tā, kas bija Veigala parauga grāmatā, jau, un kas saistāms ne tik daudz ar rokoko, bet ar lentas ornamentu pēdējo fāzi.
un tāpat arī šis kronšteins. Bet tā kopumā, ja mēs runājam par Latviju, un tieši nu, par bija dzelskalumu, dzelskalumu ir ļoti noturīgi, rokoko formā, vārds sakot, kalējiem un pasūtītājiem iepatīkās. Un tas ir tāds neticams fenomens, ka var redzēt mājas, muižās, var redzēt arī pat baznīcas, kam duru vērtnes jau kogriezums ir klasicisms vai pat bīdermējera, bet aizmugurējušie kalumi ir joprojām vēl tīrs asimetrisks rokais. Nu, te ir savāk dažādi vairodziņi, ko es pagrabā varētu varbūt arī ievērot no Latvijas muižām, kur var redzēt to rokai izjūtu, sākot no visprimitīvākās un beidzot ar ļoti izjustu un smauku, tā kā tie kalēji arī bijuši dažādi. Nu, un tad ir viena spoža lieta, tas ir epitāfijas Pētera baznīcā un Doma baznīcā. Nu, te, protams, arī var runāt par to pašu Mejera darbošanos, ir atsevišķi epitāfijas, ko stipri viņam ir jāpieraksta, bet arī citi autori. Te, teiksim, ir ļoti interesants veids, kā cilvēks ir mocījies ar ierasto akantu lapu, barokālo akantu lapu, bet mēģinot viņu pieskaņot laikmet gaumē, kas vairāk parādās tajā izrobotajā gliemežvākā apakšā epitāfijas kartušā. Tā kā tur ir tāda amizanta pārējais posma, piemēri un arī rokājas traktāts ļoti atšķirīgi. Vietām visai uz gliemežvāku velkošu, vietām atkal tieši pretēji dominējušais akantu lapiņu. Nu, tie visi ir labi pazīstami piemēri, kur meklēt autors. Jā, var un arī, bet kur līmenis ir ļoti, ļoti augsts. Un vienlaiks arī, kas, protams, pārsteidzoši, ka stils noturās ļoti ilgi. Pastēties, šis Johans Valentīns Hausts nomirst 772. Gadā, tāda epitāfija ir taisīta tikai pēc tam. Bet klasicisms te vēl neparādās, kuram it kā vajadzētu būt, un Eiropā viņš jau trako pilnā mērā. Tā kā, nu, tā ir Latvijas īpatnība vēl vairāk, Johans Henriks Kasts, nomirst 788. Gadā, un epitāfija, ja nu vienīgi nav pasūtīta ļoti saulēcīgi, ir vēl viens vistīrākais rokoko, ko arī gribētos pierakstīt Mejeram. Vēl viens piemērs ar šiem īpatnējiem augšup kāpjošajiem volūtām, vairoga augšdaļā, un arī piemēri no akmenskaluma. Tāda nav ļoti daudz, nu, viskaistākais piemērs ir apriķu, muižas frontons, kas neapšaubām ir iebraucēji, mēs tad darbs tāds agrīnais rokoko. Un šeit ir samērā Vēlīns von Mekuģērbons no Ēvels muižas kaplīčas. Nu, mēbeles. Es negribētu iestikt mēbelēs, tur nav arī daudz ko runāt, bet gribu parādīt to, kas tā kā rehabilitē to līmeni. Jo, ja mēs skatītos 18. Gadsimta tos Latvijas krēslus, ko var attiecināt uz rokoko periodu. Nu, tie ir visai žēlīgi, visai provinciāli. Var redzēt, tie tiešām ir lauku galdnieki, bet arī pilsētas meistari nav bijuši nepavisam nekādi lieli ģēniji. Ja mēs apskatām kaut vai Rīgas vēstures un kunēcijas muzejā izstādīto ložas, šķēpa ložas, jā, meistari krēslu, nu jā, diez kas nav, bet toties absolūti izcils brīnums ir šis Bauskas skapis. Tas ļauj uzturēt zinām mērā, varbūt daļēji tā ir leģenda, varbūt tomēr tā tas ir bijis, ka vienkārši materiāls saglabājas tik ļoti maz, ka mēs varbūt izdarām maldīgus secinājumus par to, ko mēs redzam. To, kas nejauši palicis kādā baznīcas sakristējā vai kādā muzeja krātuvē, bet ka patiesībā līmenis bija un varēja būt ļoti augsts. Nu, protams, ka šis Bauskas skapis, jā, divi meistari, Hildebrands un Gočs, kur atstājuši arī ierakstu laimējā kārtā vienā atvilknītē, nu, viņi parāda izcilu līmeni. Protams, viņi izmantojuši ir gravīras, tad diezgan skaidri var redzēt dažādu Augsburgas gravīru ietekmi. Tas ir gan tas augtajā piededzinātajā intarsijā, kas veido formu, vienkārši satumšinot koku, gan ielaižot arī kaulu, krāsot kaulu. Interesanti ir tas vienīgi, ka viens no šiem meistariem, atcīmot vadošais, ir beidzis mūžu ārzemēs, atcīmot pasūtījumu nebija, un Maincā atrodās nepārprotam Bauskas skapi radinieks, kur visi šie paņēmieni un ornamenta raksturs un figūru traktējums un materiāla izpildījums rāda to. Tā kā
Mēs varam nobeigt ar to, ka mēs tā kā no daudzām lietām, arī no rokoko Latvijā redzam tikai atsevišķas aizbergas tādas. Jā. Virsotnes laimīgā kārtā, jā, tā ir Rundāle, tas ir vairākas baznīcas, kur ir spožas lietas. Bet, ja īpaši mēs runājam par to, kas bija lietišķā mākslā, tad ir maz. Es nerādīju ne maz sudraba kalumu, par kur būtu ļoti daudz interesanti, ko runāt vienkārši laiku taupot. Un tur ir vairākas virsotnes, kas rāda, ka varēja būt ļoti labas lietas. Un tāpat arī mēbelēs. Tā kā beigsim ar šo te kadru. Ar Hildebrandu un Koču brīnišķīgo bausu skapi un pārliecībā arī, ka Latvijā rokoko stils bija ļoti skaists un izcils. Paldies par uzmanību!